Vēdarbības mentoring programmai, kas ir notikusi 5 mēnešu garumā, un tās ietvaros ir attīstīts un pilnveidotas 15 sociālās uzņēmējdarbības idejas, kuru tātad attīstītāji jums šodien viņas arī prezentēs un stāstīs par tām. Jāsaka, ka mūsu projekts ar to nebeidzās, ka mums vēl būs turpinājums tajā laikā, kad mums atļaus situācija un ir paredzēti vairāki klātienes pasākumi. Mani sadarbības partneri šai projektā tātad ir 5 partnerības, ar kurām es jūs gribētu arī iepazīstināt. Un tātad kā pirmā ir pierīgs partnerība un Alīna Lukjānseva. Kaut kur ir paslēpusies, bet noteikti ir klātienē. Labdien visiem un paldies un veiksmi prezentētājiem. Jā, Ieva Birbel no Darīsim paši. Tālāk arī ir partnerība, lauku partnerība Lielupe, kuras vadītāja ir Līga Šenberga. Mūsu kolēģi vēl ir biedrības ataka no Gulbenes puses ar Daigu Garburnu priešgalā. Un es esmu tātad partnerība Daugavkrasts un Aiga Smiltāne. Un mēs šodien partnerības arī esam tā kā vienojušās jums izlaidumu dalībniekiem pasniegt 3 veicināšanas balvas par sekojušām kategorijām. Tātad inovatīvākais problēmas risinājums, pārliecinošākā prezentācija un ideja, kura realizējama jau rīt. Man atliek teikt, lai mums visiem veicās, lai skaidrs šis pasākums un dodam vārdu Regitai. Liels paldies, Aiga. Manuprāt, šis ir bijis tiešām ļoti veiksmīgs un produktīvs projekts un paldies par tiešām par tā īstenošanu visām partnerībām un tiešām šie dalībnieki no jūsu pārstāvētajām teritorijām. Es domāju, ka šī mentoringa programmas ietvaros tiešām ir bijuši ieguvēji. Bet ko tad tas īsti nozīmē un ko mēs šodien dzirdēsim un redzēsim? Tātad šodien jūs dzirdēsiet 14 biznesa ideju prezentācijas, īsos pičus 5 minūtes. Tas nebūtu nav viegli. Es zinu pati, ka 5 minūtes liekas kā vesela mūžība, bet jūs, dārgie skatītāji un klausītāji, aicinu prezentāciju laikā čatā uzdot jautājumus, jo pēc īsajām prezentācijām būs arī iespēja atbildēt uz 2 jautājumiem no čata. Tātad 2 jautājumi čatā, kurus mēs pēc tam uzdodam mūsu ideju autoriem. Tas, ko jūs redzat, tas, ko jūs šodien redzēsiet, būs tādas gala prezentācijas, bet nebūtu īstenībā pat neparāda pusi no tā ceļa, ko mēs kopā esam nogājuši kopš oktobra. Kopš oktobra mēs kopā ar šiem te 15 ideju autoriem, jebšu kopā gan drīz vai 20 cilvēkiem, esam domājuši gan par sociālo uzņēmēju darbību, gan par biznesa modeli, gan par dizaina domāšanu, mārketingu, zīmolu, grāmatvedību un finansēm, gan biznesa plānu un arī par tām noslēguma prezentācijām. Šobrīd jūs redzat, manuprāt, tikai tādu mazu daļiņu no tā visa procesa, no tā ceļa, kur mēs kopā esam bijuši. Man pašai šis process ir bijis patiešām ļoti interesants. Manuprāt, es jau esmu sadraudzējusies ar visiem ideju autoriem un ceru arī, ka tie tiešām attīstīsies par tādiem ilgspējīgiem sociālajiem uzņēmumiem. Un ka šīs idejas tiešām būs dzīvotspējīgas un pierādīs sevi. Bet jūs, klausītāji, ja jūs redzat arī kādu ideju, kur jūs varbūt redzat kādu sadarbības partneri, vai arī varbūt jūs zinat, kā jūs vēl varat palīdzēt, droši sazinieties, droši ņemiet vērā šos te ideju autorus. Bet, ko daudz, cik no tādas ievadrunas runāt, es domāju, ka ir laiks dot vārdu mūsu ideju autoriem. Kā jau es minēju, šodien dzirdēsiet 14 prezentācijas. Un kā pirmie drosminieki, kuri ir pieteikušies prezentēt, ir Evija un Linda. Līdz ar to Evija Jansone un Linda Kirmuška Pūpole par bijušo ieslodzīto integrāciju. Meitenes, aicinu jūs prezentēt. Dargie klausītāji, kā jau minēju, jūsu jautājumi čatā. Un tā aiziet. Labdien visiem! Ārkārtīgi neizsakāmi liels prieks šodien šeit būt, un šodien es, Linda Kirmuška Pūpola, un mana kolēģa Evija Jansone pastāstīs par to,
kā mēs nonācām līdz šai idejai un kā mums līdz šim ir veicies, un tad gribam pastāstīt arī nedaudz par sevi. Tad mēs esam divas speciālistes no ieslodzījumu vietu pārvaldes, kuras ikdienā strādā ar sociālo riska grupu, un tas ir ieslodzītie. Un interesanti ir tas, ka savā praksē nereti pamanījām, ka beidzoties soda termiņa beigām, bijušais ieslodzītājs nav nedz psiholoģiski gatavs, nedz arī sociāli gatavs integrēties sabiedrībā. Pēc pēdējiem statistikas datiem aptuveni 47% no ieslodzītajiem nonāk atkārtoti brīvības atņemšanas iestādēs. No tiem aptuveni 27% nonāk brīvības atņemšanas iestādēs atkārtoti trešo un pat vairāk reižu. Un šo mēs saucam par recidīvu. Tāpēc mēs uzskatām, ka arī sabiedrības interesēs ir strādāt ar šo riska grupu, rūpējoties ne tikai par nodokļu maksātāju naudu, kas valsts līmenī izmaksā 47,85 € par katru ieslodzīto dienā un rūpēties arī par sabiedrības drošību, jo, kā spiltu piemēru, minēsim faktu, ka mūsu rīcībā nonāca informācija, recidīvis tikko iznāca no brīvības atņemšanas iestādes, izveroja, diemžēl, 14 gadus jaunu meiteni, rezultātā iestājās grūtniecība, un patiesībā cieta visa sabiedrība. Tajā skaitā šī konkrētā ģimene, bet kā mēs saprotam, cēlons ir recidīvists, un viņa spēja pielāgoties sabiedrībā. Nu, lūk, un tā mēs nonācām 2020. Gada septembrī, kurā mirklī mēs neapzinājāmies ne savus resursus un iespējas, mēs pieteicāmies nometnei ar mērķi veicināt sabiedrības izpratni par brīvības atņemšanas sodu izpildes pamatprincipiem un censties sadarboties ar sociālās uzņēmēju darbības veicējiem. Visbeidzot, pateicoties nometnes organizētājiem un to dalībniekiem, guvām iedvesmu līdzdarboties un radīt ko jaunu. Unikālu, radīt drošu vietu, vidi, bijušajiem ieslodzītajiem, risinot daudzveidīgās sociālās problēmas. Šobrīd ekrānā ir redzams iespējamais uzņēmuma logo, kurā esam attēlojuši Latvijas tautas simbolu ozoliņš jeb baka, kas sargā ģimeni, māju, sniedz spēku un palīdz pieņemt pareizos lēmumus. Pateicoties iespējai iesaistīties mentoringa programmā, atklājām, ka esam resurs sev un iespēja citiem. Stāstot par programmu un mūsu ideju tuvākajiem kolēģiem un klientiem Olēnas cietuma atkarīgo centrā guvām lielu atbalstu un iedrošinājumu, kas rezumējās ar zinātkāri un enerģijas apmaiņu, lai turpmāk turpinātu īstenot mūsu ieceri. Nu, lūk, un arī izpētot esošo tirgu un situāciju Latvijā, mēs nonācām pie secinājuma, ka mums nav konkurentu, bet ir redzamas sadarbības iespējas ar resocializācijas un rehabilitācijas centriem, jo mēs esam speciālisti savā jomā un esam pārliecināti par darba rezultātiem. Nākotnē mēs vēlamies piešķirt otro dzīvi maizei. Šobrīd eksperimentējam ar maizes pārstrādes tehnoloģijām un tehnikām, esam aprēķinājušas, ka sākotnēji mums ir nepieciešama aptuveni 100 000 €, lai iegādātos viensētu Olēnas novadā, to iekārtot un izveidot darbnīcu ar iekārtām. Paldies par uzmanību! Paldies! Super, paldies arī jums, meitenes! Manuprāt, ļoti laba saturīga prezentācija. Nu tā, viena minūte, kur jūs vēl varat paspēt ierakstīt kādu jautājumu. Es jau redzu, ka nākamajā prezentētāji Inese un Vaiva ir gatavībā, bet vēl ļausim uz kādu jautājumu atbildēt. Tātad jā, Ieva prasa, kāds tieši būs pakalpojums? Evi un Linda. Mūsu pakalpojums tātad ietver vairākus aspektus. Viens no tiem ir dzīvesvietas nodrošināšana bijušajiem ieslodzītajiem un nodarbinātības jautājumu risināšana.
Tātad mēs plānojam no maizes, kurā ir beidzējis derīguma termiņš, ražot granules un krekerus, kurus izmantosim dārznu kopībā. Ok, paldies. Un otrais jautājums ir, cik cilvēkiem vienlaicīgi plānota rehabilitācija? Šobrīd skatoties ārvalstu pieredzi un tepat mūsu kaimiņu novadā pieredzi, mēs redzam, ka tie varētu būt optimāli 10-12 cilvēki, kas ir viena grupa, lai mēs spētu sekot līdzi viņu attīstībai, palīdzēt arī psiholoģiski pārvarēt dažādas grūtības, cīņā ar dažādām atkarībām, sociālām problēmām un palīdzēt risināt nodarbinātības un dzīvesvietas jautājumus. Ok, mums vēl ir ātrais jautājums. Kur tiks ņemta izēviela sakaltusī maize? Runājot par maizi kā izēvielu, mēs šobrīd arī cenšamies veidot kontaktus ar mazajiem veikaliem, kur maize tiek pēc derīguma termiņa beigām izmesta ārā un plānojam to tā kā dabūt sev no šiem mazajiem veikaliņiem, jo lielie veikalu tīkli sadarbojas ar zoodārzu un šī maize tiek nogādāta zvēriem. Ok, lieliski paldies eviem, Linda. Tātad dodu vārdu nākamajiem dalībniekiem, kas ir Baiba Bertulsone un Inese Bērziņa no Mārupes. Sveiki visiem, es esmu Inese. Un mēs kopā ar kolēģi Baibu veidojam mākslas un terapiju centru Mārupē. Mēs abas esam mākslas terapeites un esam apvienojušās ar mērķi stiprināt ģimeņu garīgo veselību. Prīd krīzes apstākļos, es domāju, visi mēs esam izjuktuši gan apjukumu, gan nedrošu nākotni, gan bailes no tā, no kāda būs mūsu veselība. Un to mēs katrs varam izjust savā iekšējā pasaulē. Un tas patiesībā ir liels sloks mūsu garīgajai veselībai. Tāpēc pastāv risks garīgo traucējumu sāsinājumam, tādam kā, piemēram, panikas lēkmēm vai vegetatīvai distonijai vai depresīviem stāvokļiem. Arī Pasaules veselības organizācija ir prognozējusi, ka 2020. Gadā depresija būs otra biežākā slimība visā pasaulē. Un tas ir arī galvenais pašnāvību cēlonis. No statistika ir graujoša, ir tāda, ka mēs strādājam, un mēs strādājam preventīvi, lai to visu nepieļautu, lai ārējie apstākļi vai ārējās vētras nespētu izšūpot mūsu iekšējo līdzsvaru. Mēs strādājam ideāli ar ģimenēm, ar organizācijām, lai mazinātu spriedzi, līdzsvarot un harmonizētu un izglītot par prevenciju. Mākslas terapijas procesā klientam ir iespēja ielūkoties dziļi savā dvēselē un ieraudzīt un apzināt varbūt tās stāvokļus un jūtas, kuras bieži vien vārtos nevar izteikt. Tas atbrīvo zemapziņu un arī enerģijas ir vairāk. Mēs vienmēr strādājuši sociālu mērķu vadītes, darbs mums ir kļuvis par dzīvesveidu. Mums ir gan laba izglītība un pieredze jau 10 gadu garumā, bet klientu stāsti ir tie, kas iedvesmo visvairāk. Kāda sociāla projekta ietvaros, mana kliente, kas bija jauna sieviete ar īpašām vajadzībām, tas bija attālā Latgales nostūrī. Terapijas rezultātā spēja aizstāvēt sevi un savu bērnu, tiesas priekšā pret vardarbīgu vīru. Un šie stāsti tiešām iedvesmo un liek turpināt darīt. Un tagad es dodu vārdu Baibai. Sveiki. Mans vārds ir Baiba. Es daudz strādāju ar bērniem un jauniešiem. Bieži viņiem pievienojas arī māsas, brāļi, draugi un vecāki. Pieredze rāda, ka lielākā daļa bērnu vēlāk iestājās profesionāls ievirsus mākslas izglītības programmās. Priecē tas, ka daudz mani pieaugšie klienti pēc mākslas terapijas nodarbībām pievēršas mākslā kā hobijam, tādējādi mazinot stresu un kļūstot brīvāk un radošāk. Mūsu nodarbībās klienti iegūst arī jaunus draugus. Starp saviem konkurentiem izceļamies ar pievienoto vērtību antroposofās medicīnas un valdarpedagoģijas metodas.
jo strādājam ar katru cilvēku unikālo biogrāfiju, meklējam vispiemērotāko individuālo risinājumu vēseles un ķermeņa dziedināšanai. Mūsu sociālais mērķis ir ģimeņu garīgās veselības stiprināšana. Mūsu mērķa auditorija ir bērni, jaunieši un vecāki, kas arī maksā par pakalpojumu. Sociālās misijas ietvaros vienu nedēļā pasniedzam nodarbības maznodrošinātību lietu. Attālinātā darba iespējas palīdz sasniegt arī tos, kas nevar ierasties klātienē. Piedāvājam arī mobilos pakalpojumus, konsultācijas, seminārus, webinārus visā Latvijā, kas ienes mums arī papildus ienākumus un dod iespēju piesaistīt jaunus klientus. Mēs plānojam rīkot arī mākslas darbu izstādes un izsoles. Mākslas terapija centrs Mārupē ir mūsu lielais nākotnes plāns. Jau sadarbojamies ar citiem kolēģiem un meklējam jaunas sadarbības partnerus, lai veidot līdzīgi domājošu profesionāļu un klientu kopienu. Regulāri nepieciešams papildināt mūsu materiālo bāzi. Šogad mums būtu nepieciešami 200 eiro mobertu iegādei. Plašākai darbībai tuvākā nākotnē nepieciešami 20 000 eiro mobilā transporta iegādei. Un meklējam kopīgas mājas. Un to īrēju vai iegādēji arī nākotnē būtu nepieciešami 200 000 eiro. Laipni lūdzam pieteikties un pamēģināt darboties pie mums un gaidīsim arī jaunus sadarbības partnerus. Paldies! Lieliski paldies, Baiba un Inese. Laiks jautājumiem un kā nākamā gatavojas Jelena. Jelena, ja tu arī dalīsies ar prezentāciju, tad jau vari arī to tehniski sāku uzlikt, bet tad gaidu čat arī jautājumus Inesei un Baibai. Kāpēc nepieciešams iegādāties māju, nevis nomāt telpas? Var arī nomāt. Mēs jau pašlaik jau ir tā, ka mēs nomājam. Bet māja, tas būtu vairāk tā, ka tas tiešām ir mūsu, un mēs varam iekārtot, jo tā doma ir arī, ka tur varētu būt neliels dārs vai zemi, kur arī kaut ko var iestādīt, izaudzēt. Tur mēs tiešām varam arī būt saiknē ar dabu. Un arī klientiem tas noteikti palīdz. Un tas, jā, tāpēc iegādāties. Arī, lai tas būtu kā centrs un paliekoši. Okay, paldies par atbildi. Vai ir vēl kāds jautājums Inesē un Baibai? Hei, tad iespējams, ka jūsu prezentācija tiešām ļoti labi paskaidroja, ar ko tad nodarbosieties un kādā veidā. Tāpēc paldies jums un tad dodu vārdu nākamajai dalībniecei, kas ir Jelena Hlomova no Alsungas. Jelena, vienīgais, ja varu tevi lūgt uzlikt arī jā, pilnekrānā un tad jau vari sākt savu stāstu. Paldies. Sveiciens visiem no Alsungas. Mani sauc Jelena. Es esmu jauna uzņēmēja. Man bija tāds prieks netik sen piedalīties pasākumā vienas dienas kafejnīca Slītos. Un pēc šī pasākuma es sapratu, ka šeit Alsunga ļoti, ļoti daudz mairāžotāju, kas gatavo ļoti garšīgus ēdienus. Un, protams, ka visiem tas pazīstamie sklandrauši. Un ir tāda problēma, ka ikdiena to netik viegli atrast. Un bija tādi gadījumi, kā cilvēki prasīja, bet kur tieši mēs varam tagad nopirkt sklandraušus un citus gārtumus.
vai tiešām mēs varam pieiet pie jebkuras mājas, pieklauvēt un paprastīt nogaršot to. Un arī... Un tad rodas tāda ideja, kā savakt un parādīt novada garšas vienā vietā. Tā vieta atrodas pašā Ausungas centra, kur ļoti viegli piebraukt, atstāt savu auto, pat lielu autobusu, un viena vieta nogaršot, nobaudīt visas tās garšas un iepirkties, piemēram, nu, kādu kadaunu vai pārtikas grozu. Kas paredzēts šajās telpas produkcijas tirgošanā, meistarklāses un darbnīcas, var arī izmantot virtuvē tiem mērāžotājiem, kam mājas nav tie apstākļi, lai, piemēram, dabūtu PVD atļauju, bet viņam ir prasmes un zināšanas savu izgatavot ļoti gardus produktus. Vēl iepazīšanas pasākumiem un var arī izveidot kopē jauni produkti. Tā kā sociālais aspekts ir tradīciju saglabāšana, kopienu stiprināšana un dzīves kvalitātes uzlabošana. Kas nepatiešas, tas virtuvē jau gatava, pat ir dabūta PVD atļauja, tirdniecības zāle arī jau remonts ir gatavs, tikai nepieciešams papildus līdzekļus, lai iekārtotu, piemēram, iegādāties augstuma vitrīnu, saudētāvu dažus pauktus gaudinus, lai uz vietas var ne tikai nopirkt, bet arī nogaršot, pasēdēt un izbaudīt to īsto vidi, to noskaņojumu, kas ir šeit Ausunga iesūda. Paldies par uzmanību. Lielas paldies, Irena. Mums jau ir vairāki jautājumi arī čatā. Pirmais jautājums ir, kā tiks organizēta kopēja jaunu produktu radīšana? Ausungam ir viedais ciems. Un jau ir pieredze, kad kopēja cilvēki sadarbojas tad, ļoti interesantas idejas rodas. Un, piemēram, šīs pasakums vienas dienas kafejnīca arī parādīja, ka visi dalībnieki bija negaidīti pārsteigti, ka šīs pasakums viņam atklāja vai kaut kādas jaunas prasmes, vai kaut kādas jaunas idejas, un, kad, piemēram, šis veikaliņš būs jau piepildīts ar vietu produkciju, ja, tas un kopēja sadarbība, tas arī rodas tie kopēja produkti. Ok, mums ir arī otrs jautājums, vai ir uzsākta sadarbība ar vietējiem mairažotājiem? Jā, tā aptaujā jau sākas, un daži mairāžotēji jau gatavi piedāvāt savu sortimentu, savus produktus tirgošanai. Uh-huh. Un cik daudz būtu potenciālo sadarbības partneru, kuri varētu piedāvāt savu produkciju šajā garšotavā? Piemēram, tajā pasākumā bija dalībnieki 20, un uz nākamo gadu bija pietiekums daudz vairāk. Tagad aktīvi tirgotāji, ja, kam ir visas atļaujas, kam jau ir tas
tirgus noiets, tas 10 ap 15, bet ir diezgan ir arī daļa no tiem ražotājiem, kas vēl nav publiski tā sevi parādīja, bet viņi gatavi, ja piemēram, būs arī atbalsts. Vai tā virtuve ar to PVD atļauju, ja? Vai arī jau gatava tā tirgus vieta. Ok, labi. Kas ir tā atšķirība no jebkuras citas uzņēmēja darbības, Jolanta prasa? Kas tad ir tava tā sociālā pievienotā vērtība vai sociālā ietekme? Nu, tas nav, ka pavisam tāds jaunums. Jā, piemēram, Kūdiga tāda praksa jau ir. Jā, Kūdigas labumi, kur no visa novada viena vieta viss, kas ražo mairāžotāji. Šeit šajā vieta varbūt tāda īpašība, ka šeit nebūs tik daudz inovatīvu produktu, jā, varbūt tuvāk tradīcijām, tuvāk pazīstamam garšam un, protams, kā no vietējiem produktiem. Jā. Tāpēc arī tas nosaukums omīte, jā, ka nu, garšīgi, kā pie omītes, jā, tas pazīstamas garšas, tas, un tie ēdieni pārsvarā ar stāstu, jā, ar kādu stāstu, un tā pievienota vērtība laikam būs tas personas tie cilvēki, kas to ražu un gatavu. Labi, lai tev paldies, Irena. Saku tev paldies, un tad jau dodu vārdu arī nākamajai dalībniecei, kas ir Mārīta Bahromkina no Jelgavas novada Svētes. Mārīte, dodu vārdu tev. Jā, labdien visiem. Kā Regita teica, es esmu Mārīte. Un nu, jau 3 gadus mūsu ģimenei pieder Svētes pils. Šajā prezentācijā iepazīstināšu jūs ar mūsu ieceri par amatniecības studijas izveidi Svētes pils teritorijā. Tātad Svētes pils atrodas 10 minūšu braucienā no Jelgavas Tērvetes virzienā. Lielāko daļu no mūsu viesiem veido Tērvetes dabas parka apmeklētāji, laivu braucēji, velo braucēji, atsevišķi ceļotāji un turistu grupas, protams. Mūsu atbildība ir sadalīta vairākos segmentos, taču vislielākā daļa koncentrējas viennozīmīgi uz Svētes pils atjaunošanas darbiem. Jo šobrīd teritorijā ir iespējams īstenot dažādu veidu pasākumus, kas saistās ar kultūru, vēsturi un vides sakopšanas darbiem. Tad 3 gadu laikā esam realizējuši jau vairākus sabiedriska labuma projektus, ierīkojuši laivu piestātni Svētes upē un aktivizējuši jaunu maršrutu laivotājiem, uzslējuši Lapeni, kas pilda brīvdabas konferenču telpas funkcijas, un pēc būtības uzsākuši labiekārtot teritoriju un ieguldījuši milzu darbu pils saglābšanā. Esam aktualizējuši vēsturiskās vērtības arhitektoniski mākslinieckā izpētē, un pats būtiskākais tulīt noslēgsies arī jumta uzklāšanas darbi iebrukušajā korpusā. Pirmajā attēlā, kreisajā pusītē, var redzēt pili, kādu mēs viņu iegādājāmies, un tur arī nu, var redzēt to milzīgo caurumu ēkas jumtā. Papildus jau šiem uzskaitītajiem darbiem vēlamies saglābt nelielo pils ābeļdārzu no 60. Gadiem un vēl 2 ēkas, kas atrodas blakus pilī. Tātad Svētes pils teritorijā ikdienā, jo šobrīd sastopami jaunieši, skolas vecuma bērni gan no blakus esošām mājām, gan no blakus esošā jaunieša centra, tāpēc mums radās ideja par jauniešu brīvā laika pavadīšanas iespēju dažādošanu un reizē arī jauniešu izglītošanu. Apsverot visas iespējas un darbības virzienus, izlēmām, ka vienā no mūsu ēkām mēs varam izveidot publiski pieejamu mūsdienīgu kokapstrādes darbnīcu, kurā bērniem un jauniešiem varētu organizēt nodarbības, piemēram, meistarklāses konkrētu lietu izgatavošanā. Savukārt pieaugušajiem mēs varētu piedāvāt gan mēbeļu atjaunošanas meistarklases, gan ģimenisku kopradas pasākumu organizēšanu. Kokapstrādes telpa būtu tikai pirmais solis, kā nākamos soļus redzam
vienotas amatniecības studijas radīšanu, kurā darbotos Jelgavas novadā vēl nepārstāvētas amatniecības nozares. Te šeit ir arī parādīts sociālais mērķis, uzņēmējdarbības mērķis. Un, jā, kā redzat, darba mums ir daudz, un ja ir vēlmi iesaistīties, dažādot savas brīvdienas, droši zvaniet, rakstiet, mūs var atrast Facebookā kā Svētis Pils, kā arī sazvanīt pa slaidā norādīto tālruņa numuru. Aicinam pieteikties talkās gan teritorijas, gan upes sakopšanā, noteikti varam īstenot arī kādu no jūsu iniciatīvām. Paldies visiem! Lielas, ka tas vēl paldies, Mārīt. Ieva prasa, es nepaspēju ieraudzīt, kas ir sociālais mērķis, ko uzņēmums vēlas uzsvērt, atbalstīt. Nā, es tikko izslēdzu ekrānu šērošanu. Sociālais mērķis tad ir vienotas kopienas attīstībai, tā varētu teikt, un tā kā darbs ar jauniešiem, kuri jau šobrīd pulcējas mūsu teritorijā, Nu, tad ir droši vien, kad izvērtējot tos ieguvumus, varu teikt, kad ir labāk, lai šie jaunieši pulcēs organizēti un kaut kādas idejas vārdā, nu, nekā vienkārši klīst pa teritoriju. Ok, paldies tev par atbildi. Tu mazliet neuzgaidīsim, varbūt vēl kāds jautājums tev parādīsies, bet mans jautājums tev ir, cik tālu tad ir ar kokapstrādes darbnīcas izveidu, vai nu, varbūt var jāatri iezīmēt? Tā ir ideja. Tālu ar šo ideju nav, tāpēc, ka mēs arī, nu tāpat kā visi līdzīgie kolēģi, kas šodien stāstīs par savām idejām, mēs aduramies pie līdzekļiem, pie telpām un telpa ir starts visam. Nu tā kā pirmais solis mums ir sakārtot telpu un tad mēs varam īstenot šo ideju. Bet, nu, telpas, man liekas, jums netrūkst. netrūkst, bet telpas nav īpaši labā stāvoklī. Ok. Jautājums arī ir, ja blakus ir jauniešu centrs vai ir plānota sadarbība? Nu, viennozīmīgi, jā. Mums arī šobrīd tie teritorijā realizētie darbi, tie ir sabiedriskā labuma pēc būtības, jo, nu, teritorija liela un gribas, lai prieks ir visiem. Ok, super. Liels tev paldies, Mārīt. Paldies. Kā nākamo dalībnieku piesaku Daci Drošprāti, arī vēl ar vienu paliekam Jelgavas novadā, un tad Daci mums iepazīstinās ar savu stāstu. Daci, dodu vārdu tev. Jā, labdien! Mani sauc Daci Drošprāti, un mans projekts ir saistīts ar sociālās aprūpes centru no vienas pusītes, un manu zemnieku saimniecību gaidas no otras puses. Mēs esam kā divas puses sadarbības partneri, kuriem jāatrod kopīgi saskarsmes punkti, lai iedarbinātu kopēju sadarbību un uzlabotu jauniešu dzīves kvalitāti. Sociālās aprūpes centrs Zemgales Zirgkalnes filiālē pārsvarā mitinās jaunieši ar garīgās attīstības traucējumiem. Viens no sociālās aprūpes centrs uzdevumiem ir sociālā rehabilitācija un ļoti svarīgi šo laiku norganizēt kvalitatīvi, jo tā ir visa jauniešu dzīve, lielākajai daļai pat vienīgā. Savu iespēju robežās sociālās aprūpes centrs organizē gan saturīgā brīvā laika pavadīšana, gan pulciņas, gan veselīgas aktivitātes, tajā skaitā sporta spēles, veicina integrāciju sabiedrībā un organizē sociālo un darba rehabilitāciju. Visos šajos jautājumos iespējams mūsu sadarbība, jo saimniecībā ir visas šīs augstāk minētās iespējas. Nu, kā jau redzām slaidiņā, jā, te ir manas saimniecības aprakstiņš, un ir iespēja katram atrast savām vēlmēm un interesēm atbilstošāko nodarbošanos. Saimniecībā ir iespējams sekot līdz dabas procesiem visā gada garumā, sākot ar ziedēšanu, attīstību, gatavošanos, augļu gatavošanos un jau nobriedušu ražu, kas gatavo doties uz galda. Problēma ir tā, ka cilvēkam ir īpašām vajadzībām, kuriem ir nepieciešama nodarbinātība, komunikācija un integrācija, šādu iespēju nav, it sevišķi pēdējā gada laikā, Un drīz jau varēs jums svinēt gada jubilēju, kad mani cilvēki nav tikuši ārpus savas mītnes robežām. Tā tad ir ieslēgti savā mītnē. Risinājums varētu būt tas, kad es piedāvāju savu saimniecību ar visiem pieejamu resursiem un arī mūsdienās pašu lielāko vērtību laiku. Īpašais ir tas, ka mana saimniecība atrodas ļoti tuvu sociālās aprūpes centram. Mēs esam tikai nepilnu kilometru tālumā no šīs iestādes. Mums ir pieejamas telpas, kurās iespējama darbība visa gada garumā, neatkarīgi no laika apstākļiem.
ir jau iestrādes. Mēs esam jau vairākus gadus sadarbojušies ar vairākiem jauniešiem no šīs centra, kuri man bijuši kā darbinieki. Kā plus ir mana pašas izglītība, tajā skaitā socioloģijas maģistratūra, sociālā darba programma, kā arī apgūta pedagoģijas programma. Konkurence vietējai uzņēmumi. Es gan neteiktu, ka tā ir konkurence, drīzāk tie sadarbības partneri, kuriem arī ir interese sadarboties ar aprūpes centru, bet tas nav viegli, jo šie jaunieši ar īpašiem vajadzībām. Tāpat, nu, tāpēc tas ir kā papildus atbildība. Ienākumi projektu nodrošināšanai ir plānots kā saimniecības resursi. Tā, uz šo brīdi, kas ir manos plānos vai sapņos vai baltajā vai zilajā sapņu zirgā, tātad ir plānots un sapņots nodrošināt sanitāro mezglu, kas varētu notikt ar modeļu mājiņas piemērošanu, kas ir piemērot cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Jo, piemēram, arī vasaras vidū bija iespēja ņemt darbā uz vairākiem mēnešiem, paņemt cilvēku, ja viņam tiks nodrošināti visas šīs pamata vajadzības. Tāpat būtu nepieciešams transports, lai nogādātu jauniešu no viņa mājvietas līdz manai saimniecībai, jo viņi tomēr ir cilvēki ar īpašām vajadzībām, kuriem nav īpaši atļauts vieniem pašiem doties no viena punkta uz otru. Nu, un nākotnes sadarbībā varētu būt tās attīstošās lietas un priekšmeti, kas varētu palīdzēt jauniešiem darboties un attīstīties. Jau iepriekšējos gadus mēs esam darbojušies dārzi ierīkošanā, šie gan ir mani puiši, kad viņi vēl bija maziņi. Tālāk arī iemītnieki jaunieši ir piedalījušies ražas vākšanā, aveņu lasīšanā, siltumnīcās, gan stādot augus, gan liekot kūdru podiņās, laistot un kopjot puķis un tomāti. Īpaši jau uzsver viens puisis, kuram ir kārtīgs 2x2 latviešu augums, nu, kuram darbs ar puķēm bija mīļākā nodarbošanās. Mums saimniecībā ir pieejamas telpas, liela augļu noliktava, tā kā izvērsties ir kur. Ziemas periodā arī ir iespēja gan darboties, pasarā arī viss roku darbs notiek ziemas periodā, un tā kā darbs gaida darītāju, šeit viss notiek. Te jau ir jau daļa no produkcijas jau ir saprasēta un gaida došanos uz Rīgu. Nu, kā lielais plus, mums ir relaksācija ar dzīvniekiem, ir gan sunīši, mani sunīši redzējuši no šīs sociālās iestādes mednieku desiņas, aita tiek apmīļota, siventiņi, gotiņas, diemžēl to gan puiši nav redzējuši, jo viņi tik iegādāti vasaras beigās, un plus ar šodien piedzīmi divi jēri, tā kā viss notiek. Jā, un liels paldies par iespēju, gan Lielupei, gan īpaši Regitai. Paldies jums! Super, paldies tev, Dace, par tavu stāstījumu. Mums jau ir divi jautājumi. Vai, Dace, tu saskati sadarbības iespēju ar mentoringa programmas dalībniekiem? Jā. Mēs jau arī mācību laikā ar meitenēm runājāmies, jā, kad man ir iespējas, man ir teritorija, man ir plašumi, tā kā pilnīgi noteikti, jā. Un kontaktiņi manējā ir, man pietiekam zīmīgs uzvārds, uzliekot viņu Google, tur izliek sārā tikai un vienīgi es. Super. Jautājums arī, kāpēc līdz šim nav izveidots sociālais uzņēmums? Īstenībā tas ir tā, ka viss, kam jāatnāk, atnāk īstajā laikā, un te man jāsaka lielais paldies partnerībai Lielupe. Nu, ziniet, kā ir tā, ka, kā jau es teicu, ja viss atnāk īstajā laikā, un nocim redzot, mans laiks ir nu, tuvu. Vēl būs. Lieliski. Jautājums arī no Ievas, vai jaunieši ar īpašām vajadzībām spēja noturēt uzmanību dārza darbos? Kā šāds process tiek organizēts? Kāds pieskata uzmana? Varbūt var jā, pastāstīt. Pilnīgi noteikti. Jā, viņus viens pašs atstāt nevar. Viņiem ir tā, ka viņi drīkst strādāt 2 stundas līdz pusdienām un 2 stundas pēc pusdienām. Protams, ka tur ir jābūt, nu, varētu teikt, auklītai klāt, jā, jo viens pašs viņus atstāt nevar. Mhm. Bet vai spēju noturēt uzmanību un kāds process tiek organizēts? Jā, nu, process. Jāparādīja pamat kustības, pamat vajadzības, jā, jo cilvēki ar īpašām vajadzībām, viņiem, ja mums liekas, ka viss ir ļoti labi saprotams un tieši tā arī jābūt, jā, tad nu, cilvēkiem katram ir savu uztvere. Un tas sanāk tā, ka jāparāda tieši tas, kas no viņa tiek sagaidīts. Kustība tieši tāda, kāda viņa tiek prasīta.
Par uzmanību, jā, tāpēc ir arī mana pēc manas pieredzes ir tā, ka katram cilvēkam jāpiemeklē tas, kas viņam vislabāk patīk. Piemēram, pats puisis, kas sēž siltumnīcā un čubinās ar puķītēm, tiešām čubinās un unčinās tur, ja? Viņu nevar likt rabēt, viņam rabēt nepatīk. Nu, tad, ja nepatīk, tad tur nav ko spiest, jo, kā mums kādreiz arī pasniedzēja mācīja, ja mustang zirgu neiemācīs par govi un govi par mustang zirgu, ja? Nu, katram jāpiemēro tas, kas viņam vislabāk patīk, tas, kas vislabāk padodās. Un ja viņam tas darbs patīk, tad arī uzmanībā nav nekāda problēma. Bet, nu, tā kā piespiest viņus nevar. Nu, šodien tu darīsi to, ja viņš to negribēs, viņš to arī nedarīs. Un tur nekāda jēga, nu tā visi nav. Ok, liels tev paldies, Dace. Paldies. Kā nākamo programmas dalībnieku piesaku Ilzi Ragausku Bērziņu. Paliekam vēl ar vienu Jelgavā, Jelgavas novadā. Līdz ar to, Ilze, dodu vārdu tev. Labdien visiem! Mani sauc Ilze Gaukska Bērziņa, es esmu no Zulniekiem, un man ir divas skolas vecuma meitas. Un kā daudziem vecākiem, manu prātu nodarbina jautājumi, ko dara mans bērns pēc skolas, ar ko kopā viņš ir, vai viņi ir drošībā, vai jēgpilni pavada laiku, vai nu, vismazāk, ko mēs vecāki vēlamies, ka mūsu bērni sēž viedierīcēs, ir maskustīgi, un neaktīvi. Tādēļ tika meklēts risinājums, kurš būtu piemērots gan man kā mammai, gan bērniem. Un tā, mūsu jaunākās meitas dzīvē 2017. Gadā ienāca mūsdienu deju studija Benefice, kur viņa ir iemīļojusi deju, atradusi jaunus draugus un vienkārši lieliski pavada laiku. Gūst gandarījumu uzstājoties dažādos konkursos un koncertos. Es kā vecāks redzu, ka Benefice veidojas mana bērna personība. Tā ir pašpārliecināta, drosmīga, iejūtīga, izpalīdzīga. Pamazām arī es kļuvu par Benefice saimes sastāvdaļu, jo Benefice ir iespēja arī dažādas nodarbības apmeklēt pieaugušajiem. Laika gaitā mums Benefice saimē kļuv skaidrs, ka mēs varam un gribam dot vairāk, tādēļ deju studija šobrīd piedzīvo lielas pārmaiņas. Esam jaunas mājvietas meklējumos, esam sociālā statusa iegūšanas ceļā un vēlamies paplašināt savu piedāvājumu gan bērniem, gan pieaugušajiem. Un bez mūsdienu deju studijas vēl tiks piedāvāt muzikālā teātra studija, labsajūtas bāze, kur varēs apmeklēt grupu nodarbības gan bērni, gan pieaugušie, tiks organizētas nometnes dabā, kā arī antigravity joga, kas šobrīd Latvijā ir unikāls pakalpojums, jo esam vienīgie, kas šādu pakalpojumu piedāvā bērniem un jauniešiem. Turklāt tā ir piemērota arī bērniem ar funkcionāliem traucējumiem, topošām māmiņām un zīdaiņiem. Nu, mūsu darbošanās iet roku rokā ar dažādu sociālo problēmu risināšanu. Piemēram, mazākuma tautību bērniem ir iespēja būt latviskā vidē, apgūt valsts valodu, jo visas nodarbības notiek tikai latviski, tādējādi veiksmīgāk nākotnē integrēties sabiedrībā. Antigravity joga ir iespēja bērniem ar funkcionāliem traucējumiem piedalīties fiziskās aktivitātēs, tādējādi mazinot sociālo atstumtību. Katru gadu nodarbības tiek veltītas kādai no jauniešu nozīmīgai problēmai, kas tiek apskatīts un risināts ar deju un mūziku. Nu, šāda pieeja palīdz jauniešiem apzināties problēmas būtību, izprast tā dziļumu un domāt plašāk. Es ticu, ka Benefit Pro var izmainīt daudzu bērnu un jauniešu un domājams, ka turpmāk ne tikai bērnu un jauniešu, bet arī pieaugušo dzīves. Tāpat kā tā ir izmainījusi manas meitas dzīvi. Tā ir vieta, kur jauniešiem ir iespēja būt savas dzīves veidotājiem, atbalstīt viņu personisko attīstību, pastāvības iegūšanu, stiprināt viņu noturību un sniegt dzīves prasmes, lai viņi spētu pielāgoties mainīgajai pasaulē. Un nākotnē kļūt par tādu sabiedrības locekli, ar kuru mēs visi varētu lepoties. Jūs varat mūs atbalstīt, sekojot mums līdzi Facebook, Instagram. Priecāsimies, ja atbalstīsiet mūsu dažādās aktivitātēs. Un pēc pandēmijas ierobežojuma beigām gaidīsim uz mūsu nodarbībām. Paldies!
Lieliski paldies, Ilze. Mums arī čatā ir jautājums. Ilze, kādi speciālisti tiks piesaistīti? Mums ir horeogrāfi, mums ir deju skolotāji, teātra mākslas noteikti. Mēs dažādos pasākumos piesaistam dažādas speciālistas. Arī mums ir, ja ir kādas lekcijas, tad mēs dažādas lektors piesaistam, lai būtu dažāda veidība ārzemju. Ārzemju horeogrāfus noteikti mēģinam pedagogus, kā saka, sūtīt apmācībās, lai pēc tam varētu iepazīstināt jauniešus jaunākajām deju tendencēm. Tā kā tas speciālistu klāsts var būt dažāds atkarībā, kādus projekts vai idejas mēs īstenosim. Ok, lieliski. Ieva arī jautā, vai ir kādi esoši vai plānoti bezmaksas pasākumi nodarbības? Jepš, varbūt ir arī kāda šī vēl sociālā pievienotā vērtība? Ir bijušas pagājušajā gadā, kamēr, vai tas jau bija aizpagājušajā gadā, tagad jau laiki. Ar Jelgavas pilsētas atbalstu ir organizēts ārnodarbības antigravitī, kas bija pieejams bez maksas. Mēs noteikti iesaistamies un mēs arī meklējam dažādus veidus, dažādus projektus, ko piesaistīt, kur rakstīt. Mēs rakstam daudz pieteikumus, lai varētu pēc iespējas vairāk piesaistīt jauniešus dažādām aktivitātēm, lai tas būtu viņiem pieejamāk. To mēs noteikti darām un darīsim. Ok, lieliski, lielas tev paldies, Ilze. Šobrīd ceļojam uz otru Latvijas pusi un dodamies uz Gulbenes novadu. Un kā nākamā dalībniece mums ir Lāsma Štāle. Lāsma, ceru, ka tev sanāks tur arī pilnekrānā mums uzlikt prezentāciju un tad jau arī došu vārdu tev. Sveicināti! Mans vārds ir Lāsma Štāle, dzīvoju skaistajā Gulbenes pilsētā. Mana izglītība un profesionālā darbība ir saistīta ar izglītību, ar kultūras vēsturi, ar vizuālo mākslu, ar mājturību un tehnoloģijām. Mani ļoti iedvesmo daba un māksla. Mūsdienās liela nozīme un loma ir tehnoloģijām. Vecāki un skolotāji redz, ka bērni un skolēni ļoti daudz laika pavada pie ekrāniem, televizora, datora, viedtālruņiem. Un šobrīd arī nevēlos sākt diskusiju par to, vai tas ir labi vai slikti. Tāda vienkārši ir mūsu dzīve šajā laikmetā, ko apliecina arī Amerikas Savienotajās valstīs veiktais pētījums, ka bērni ikdienas 4 līdz 6 stundas pār ekrāni un reālā vide un ir arī reālā telpa un laiks un arī nekur nepazudīts. Es piedāvāju lauku vidi, kurā es organizēju izzinošas nodarbības un izzinošas īpaša, tādēļ, ka tā ir mana vecvecāku zeme, te bija viņu mājas, tāpēc arī man šī te vieta ir īpaša un es to arī izjūtu kā savas saknes. Tāpēc arī tieši šeit tap šī te ārā zaļā klase un zaļais namiņš. Jā, tātad šis te izzinošās nodarbības un izzinošās darbnīcas notiek trīs blokos, kas ir māksla, ēdiens un rokdarbi. Protams, ka ir konkurence gan Latvijas mērogā, arī mana novada mērogā, bet konkurence veicina attīstību. Pašo pakalpojumu maksā vecāki. Tātad, protams, ka ir arī sociālā ietekme šiem te pasākumiem, kad ir izziņas spēja, tiek aktualizēta
Sabiedrība tiek veicināta bērna pašizbausme un jaunrade, un arī, piemēram, ja bērādi interesi, ko kukainīt, tad sākumā mēs ejam pļāvā, mēs skatāmies, spētam augus, kukainīšus, un tad bērns var, piemēram, apgleznot akmentiņu, bet viņš to dara pats pēc savas izpratnes, neskatoties nekādus paraugus, un galvenais, ka viņš ir šī te dzīvajā dabā, kur viņš piedzīvo šo te notikumu. Ja šīs nodarbības tiek piedāvātas 1. un 4. Klašu tātad skolēniem, pedagogiem vai vecākiem, un tieši būtiskākā ir šī praktiskā darbošanās, šī te bērna pašizpausme. Lai šis viss taptu, man ir nepieciešama šķembas servitūta ceļa uzlabošanai, kā arī transporta līdzekļu laukuma izveidei. Nepieciešama arī būtu dažādi kokmateriāli, kas ir no demontētā mēkām nevienam nevajadzīgi, un kuriem es vēlētos dot otru dzīvi, tātad veidot šo zaļo namiņu, un arī logiem es vēlētos dot otru dzīvi, tātad izveidojot šo te namiņu. Liels paldies par uzmanību, par šo iespēju, un būšu pateicīgi par jebkādiem komentāriem. Paldies, Lāsma! Ceru, ka mani dzirdi, mazliet liekam to raustās internets, bet jautājums no Līgas ir, vai uzņēmējdarbība būs sezonāla? Ko darīsiet ziemā? Jā, nu, šai te formai droši vien, ka varētu būt sezonāls raksturs, īpaši jau uzņēmuma sākotnējā procesā, tāpēc, ka tiešām tas namiņš un ārā klase notiek brīvā dabā, vai teiksim, jā, no tāda bēla pavasara līdz tādai siltai, nu, teiksim, ziemas sezonai, jā, bet, protams, kad ir domāts arī par aktivitātēm arī citos gadalaikos, piemēram, piedāvāt arī piknika vietas un varbūt arī vēlāk izvedot kādu namiņu, kurš ir siltināts, jā, tad sākotnēji, protams, ka tas ir, tas būtu sezonāls, jā, bet arī varbūt varētu arī veidot mājaražošanu, kur tirgot arī šo varbūt kādus marinējumus, konservējumus un tām līdzīgi. Mm-hmm. Jautājums no Aigas, vai ir kādi sadarbības partneri Gulbenes vai tuvākajos novados? Šobrīd tādus reālus sadarbības partnerus es nevaru nosaukt, ka jūs neesmu nevienu tā uzrunājusi, bet es domāju, ka es ļoti labprāt sadarbotos ar izglītības iestādēm, ar skolotājiem. Ja, tas būtu pirmā. Mm-hmm. Kāda būs komanda? Sadarboties, bet arī komandā šobrīd tā kā esam mēs ar manu vīrus, kurš arī ir pedagogs, tā kā sākotnēji mēs esam divi, bet es domāju, ka nākotnē viss arī var attīstīties arī tā kā plašākā mērogā. Ok, un cik reizes un cik skolēniem plānotas nodarbības? Tiksmīgi, tad piemēram, nu, katru nedēļu vismaz dienā viena nodarbība darbnīca sākotnēja, un tad es varētu paplašināt šo te darbošanu. Bet, nu, ideāli, ja sezona, ja tie aktīvajā sezonā būtu vismaz viena nodarbība darbnīca dienā. Mm-hmm. Un vai tiks veidot sadarbība arī ar novada skolām? Es domāju, ka noteikti. Jā, lieliski, liels tev paldies, Lāsma. Lai izdodas. Ok, paldies. Tātad kā nākamajiem dalībniekiem dodu vārdu Asnātai Busulai un Vinetai Raitumai. Meitenes, vārds jums. Jā, sveiki. Mani sauc Asnāte, un kopā ar idejas partneri Vinetu mēs izstrādājam pašizaugsmes atbalsta platformu VAS. Ja es šobrīd jautātu, kā tu jūties? Cik viegli būtu atbildēt šo jautājumu?
Es pieļauju, ka skaidru atbildi raksturētu apgrūtināt šī brīža situācija, ko raksturo tādi vārdi kā ātrums, sarežģītība, nenoteiktība, jauni ieradumi, līdz ar to arī stress. Par to liecina arī jaunākie pieejamie pētījumi dati, un lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji tiešām atzīst, ka koronavīrusa izraisītā ārkārtas situācija ir ietekmējusi viņus. Un tas tā, protams, arī ir, un ikdienas ieradumi, kas veido arī mūsu ikdienas dzīves ritmu, būtiski atšķirās no tā, kāda tie bija pagājušo gadu. Un ieradumi rada mums drošības sajūtu, kas ir priekšnoteikums mentālai stabilitātei. Un šobrīd, ja tā var teikt, esam izsisti no šīs drošības, un līdz ar to tas ir nopietns stresors mentālai veselībai. Un tieši tāpēc skaidra atbilde mums pašam, kā es jūtos, zin kā tik vienkārši jautājumi, ir svarīgs preventīvs pasākums savu līdzsvara būšanai. Un, lai arī mēs visi izdzīvojam šo laiku kopā, nav noslēpums, ka katrs no mums mēs esam unikāls, un arī pārmaiņas mēs varam uztvert atšķirīgi, un šobrīd ir pieejams tiešām liela un plaša informācija par to, kādi varētu būt labākie vai veiksmīgākie, piemērotākie risinājumi līdzsvaru kūršanai, bet bieži vien iztrūk šī personīgā pieredze, kas tad arī ir svarīgs aspekts, lai atrastu to piemērotāko risinājumu tieši tev un tieši tagad. Mūsu platformā Vasa būs pieejams diagnostikas rīks, sava prāta un emocionālā stāvokļa diagnostikas rīks, jeb tests, kura rezultāti ļautu palīdzēt izzināt un definēt savu iekšējo stāvokli trīs svarīgos aspektos, kas ir prāts, ķermenis un sajūtas. Un tāpat būs pieejama informācija, jaunas zināšanas, atbalstoša vide, sarunās ar dažādi jomu speciālistiem, kas savukārt ļautu izzināt un izprast mūsos notiekošos procesus pārmaiņas kartējā pasaulē. Un to varētu palīdzēt mums izdarīt gan aktuālākās tiešsaistes platformas iespējas, kur veidot šīs sarunas un diskusijas, gan tiklīdz būs iespējams arī klātienes pasākumu, organizēt klātienes pasākumus. Un nākotnē tiek plānots arī platformas satura papildināt ar speciālistu datubāzi un dažādu pasākumu kopumu, kurš balstoties uz diagnostikas rezultātiem, varētu piedāvāt atbilstošāko risinājumu tieši lietotājiem. Un Vasa ir stāsts par vinetu asnātu un sarunām, bet būtībā Vasa vārds nozīmē auga virzums daļu, kas ir stumbrs, lapotni, pumpuri un augļi. Šobrīd esam pie stumbra, un viens no vaļiem, uz kuru balstās mūsu komanda, ir sadarbība, un veiksmīgas sadarbības rezultātā ir izstrādāta gan zīmola vizuālā identitāte, gan rasts arī tehniskais nodrošinājums platformas izveidē. Tādēļ ar tikpat optimistisku skatu, raugāmies uz sadarbību, meklējot speciālistu, kurš ciešā sadarbībā ar mums izstrādāt šo minēto diagnostikas testu. Un mūsuprāt, tā ir lieliski iespēja izstrādāt sabiedrībai vērtīgu maģistra vai disertācijas darbu. Tādēļ, ja mūsu ideja uzrunāja arī ne zinātnes jomas speciālistus, tad mēs vienmēr esam atvērti sadarbībai un šeit arī pieejami mūsu e-pasti. Un jā, un šobrīd mēs esam ceļā uz sociālā uzņēmēja statusu, kā redzams gabaliņš vēl ir jāpaiet, bet mēs redzam tiešām lielu potenciālu un vērtību šai uzņēmēja darbības formai un tādēļ arī turpinām virzīties turp. Šobrīd saku paldies, ka klausījāties un tiešām lielu paldies par iespēju dalībai šajā mentoringa programmā. Lielas, ka liels tev paldies, Asnāt. Pirmais jautājums ir no Ievas. Vai ir rēķināts, cik maksās platformas izmantošana man kā klientam? Jā, šobrīd, paldies par jautājumu, šobrīd tas izstrādes procesā tiek plānots šis diagnostikas rīks, kurš mēs viņu izstrādājam par saviem līdzekļiem, bet piedāvājam ikvienam lietotājam par velti. Un tas tiešām ir svarīgs
tātad mērķis, uz ko mēs virzamies. Un pēc tā, ko es iezīmēju jau šī satura papildināšana ar speciālistu datubāzu un pakalpojumiem, tas jau būtu šis biznesa aspekts mūsu idejai, kur arī mēs gūtu ienākumus. Bet diagnostikas rīks ir svarīgi, viņš ir pieejams visiem, kuri atnāk uz šo platformu un bez maksas var tā teikt izmērīt savu temperatūru. Ok, un tad jau arī tieši par šo precizējošais jautājums arī Līgai. Varētu lūdzu precizēt, kas būs piedāvātais pakalpojums un kāpēc, lai es par to maksātu? Jā, nu šeit iespējams, kamēr stāstīju, šis jautājums arī raspies. Tikko atbildot, jā, tātad šīs diagnostikas tests ir svarīgs, jo mēs uzsveram šo preventīvu pasākumu nozīmi garīgās stabilitātes būšanai. Un šīs diagnostikas rīks, ja tests varētu būt kā viens no šīs preventīvas pasākums, un būtībā tā ir kā pašdiagnostika, ko var veikt cilvēks, lai izprastu vairāk, tātad nodefinēt, palīdzēt viņam saprast, kas īsti viņa notiek šajos trīs aspektos. Un tādēļ ir svarīgi, ka šīs pakalpojums ir bez maksas. Un pēcāk, tad jau, ja ir izpildīts šis tests, un uz šiem rezultātiem tiek piedāvāts jau šī ir tā personīgā pieredze, ko es minēju, kas dažviet iztrūkst, un tad jau ir piedāvāts konkrēts uz rezultātiem balstīts pakalpojumu kopums, kas, protams, ir izstrādāts kopā ar speciālistiem. Un tad jau tā ir izvēle, vai maksāt, vai tas uzrunā, bet tad tas ir balstīts jūs pašreizējā iekšējā stāvokļa, uz iekšējā stāvokļa diagnostikas rezultātu. Un tad atbildot jautājumu, kāpēc, lai es par to maksātu? Jo šī ir unikāla pieredze, jo šobrīd, kad viss, nu, viss, es teikšu viss, bet jūs saprotat, ka ir izņēmumi, notiek attālināti un tiešsaistē un tiek meklēti jauni veidi. Un tā skaitā arī garīgā veselība ir ļoti svarīgs mūsu dzīves aspekts. Un mēs meklējam, tātad esam atraduši risinājumu, kā to arī varētu palīdzēt šo garīgo veselību stabilizēt un šo līdzsvaru būt arī izmantojot tehnoloģijas. Un šis rīks ir kā viens no risinājumiem. Un tātad tas ir pieejams bez maksas, kas jau mūsuprāt ir ļoti liels iegumums. Un tas ir balstīts zinātnē un psiholoģiski, sadarbojoties ar psiholoģisku atbalstu sniedzējiem un citiem speciālistiem. Un vēlāk jau arī šie speciālisti piedalās šī un jūsu personalizētā pasākuma kopuma tā kā izveidē, un tas ir liels ieguvums, ko var izmantot tepat tiešsaistē. Jā, ja te arī bija precizējums par biznesa modelu, vai ienākums būs no speciālistu konsultācijām, bet droši vien tad nē, un tu atbildēsi to jautājumu, ka tad tā būs tā maksa, ko samaksās par šo nākamo pieredzi. Jā, nākamo pieredzi, tāpat tie var būt arī starpnieku pakalpojumi un reklāmas ienākumi, un mēs šajā procesā vairāk esam kā starpnieki, jo mēs zinām, ka ir svarīgi iesaistīt attiecīgās jums speciālistus. Mēs paši tā teikt, neveicam šos pasākumus. Jautājums no Alīnas, kā tiks nodrošināts lietotāju daudzums, jeb šo kādi būs mārketinga pasākumi? Jā, plānotie mārketinga pasākumi noteikti iekļauju sociālos tīklus, izmantojot sociālos tīklus kā Facebook, Instagram, šobrīd arī aktuālais Clubhouse, kas ir diskusija veidošanai un sarunā. Tātad tur aktīvi darbojoties un veicot visus attiecīgos, izmantojot visus attiecīgos risinājumus un iespējas, ir mūsuprāt tiešām veiksmīgs veids, kā veicināt un veidot savu mārketingu. Un tāpat arī tās noteikti ir sadarbības, tāpēc uzsvēru, ka mēs esam tiešām vērstas uz sadarbību. Un jā, un varētu teikt, ka tā mums sadarbība ir mūsu aizvietotājs vārdam konkurence, jo ja kāds kaut ko līdzīgi dar, mēs tieši vēlamies sadarboties un viens otram palīdzēt, es domāju, arī tādā reklāmas vai mārketinga aspektā. Un jā, sadarbojoties arī ar šiem dažādi jomu speciālistiem, protams, arī tā mēs parādāmies sabiedrībai plašāk un atklājam, kas mēs esam. Un jā, caur sadarbību vienkāršāk sakot un sociāliem tīkliem. Lieliski paldies, Asnāte un Vineta.
Un kā nākamajai dalībniecei dodu vārdu Ievai Čukurai no Olainas. Ieva, vārds tev. Esmu Ieva Čukura un stāstīšu stāstu par atbalstu centru citācijas SIA, kas ir ceļā uz sociālā uzņēmuma statusa iegūšanu. Stāsts sākās ar piedrību citācijas, kuri jau darbojas gadu un apvieno citādi domājošas ģimenes. Mēs saskatījām problēmas un risinājumus, tomēr, lai risinājumi dzīvotu, ir nepieciešams sociālais uzņēmums, atbalsts centrs citācijas SIA. Tātad problēmas ir neizpratne par īpašo bērnu un jauniešu iekļaušanu sabiedrībā, kā arī tādu pakalpojumu neesamība, kā īslaicīgā pieskatīšana un svinību organizēšana. Šīs problēmas rada neizpratni sabiedrībā attiecībā uz īpašo cilvēku iekļaušanu, kā arī vecāku izdegšanu un bērnu un jauniešu ar īpašām vajadzībām noslēgtību. Kā risinājumu redzam pakalpojumus, kuri tiks piedāvāti visiem, ne tikai īpašajām ģimenēm, un tie būtu īslaicīgā pieskatīšana un svinību organizēšana. Šo pakalpojumu īstenošana atrisinās arī problēmas saistībā ar īpašo cilvēku iekļaušanu sabiedrībā. Mūsu unikalitāte ir mūsu redzējums par to, ka īpašo cilvēku integrācija un iekļaušana sabiedrībā ir realizējama ar kājām gaisā. Tātad esot visiem kopā, izkopjot empātiju pret citāto, mēs spējam būt līdzās arī plašākā sabiedrībā. Redzējums palīdz īstenot citādi domājošas ģimenes. Īslēdzīgo bērnu jauniešu pieskatīšanu realizēs pieredzējušas un radošas auklas un asistenti, uzsverot to, ka asistenti ir vecāki, kuri ikdienā ir kopā ar īpašiem bērniem un jauniešiem. Konkurenti ir auklis, mājdārziņi un izklaides centri, bet mēs pakalpojumu piedāvājam visiem. Biznesa modelis, pie kura pieturamies, ir sākot ar citādo atpūtu, jeb īslaicīgo bērnu un jauniešu pieskatīšanu, iekļaujot radošās darbnīcas, jauno ģimeņu draudzības istaba, ģimenēm, kurās aug bērni līdz bērnu dārza vecumam, lai kopā socializētos un pat atpūstos, speciālistu konsultācijas grupām pēc pieprasījumu un nepieciešamības, un mūsu kulminācija ir jubilejas svinēšana, ir sevišķi īpašiem bērniem un jauniešiem, piemērotā un pierastā vidē kopā ar jauniegūtajiem draugiem. Lai visu īstenotu, mums ir nepieciešama ģimeņu uzticība, pašvaldības atbalsts, telpu aprīkojums aptuveni 50 tūkstoši apmērā, ne tikai telpē, kur tiks pieskatīti bērni un jaunieši un socializēsies ģimenes, bet arī papildus telpai, kur tiks iekārtot kā sensorā istaba ģimenēm. Kā arī svarīga ir komanda, un tāpēc vēlamies rast iespēju potenciālajiem komandas biedriem apmaksāt bērnu uzraudzības speciālistu kursus. Un mēs sniegsim atpūtu ģimenei, zināšanas ikvienam un atbalstu vecākiem bērniem un jauniešiem. Esmu Ieva Čukura, mamma, īpašam bērnam un parastam bērnam, kā arī citācijas dibinātāja. Ja vēlies sazināties ar mani, kontakti redzami šajā slaidā. Paldies! Super, liels tā paldies, Ieva! Tagad gaidam jautājumus čatā. Bet līdz tam varbūt tev uzprasīšu, kā tad situācija ir šobrīd, cik tālu tu esi tikusi? Palicis pēdējais posms, iegūt sociālā uzņēmuma statusu. Godīgi sakot, mēs jau esam trešo reizi uz lēmumu pieņemšanu, jo ir jānoformē ļoti specifiski domas par to, kādi tieši tiks pakalpojums sniegti, cik lielai sabiedrības grupai, kā arī kas par to maksās, un ja nebūs saltuma grants, piemēram, kas būs tā cita opcija, kas mums palīdzēs attīstīties, un pierādīt šo biznesa ideju tālāk. Mēs jau esam ieguvuši sociālā pakalpojuma sniedzēju statusu, tā kā esam reģistrā. Ir arī telpas, ir arī pašvaldības atbalsts, un es arī domāju ģimeņu atbalsts, jo kopienu jau mēs sākam veidot biedrībā, bet lai ietu tālāk un jau sanāk domāt biznesa ietvaros un sociālā uzņēmuma ietvaros, noteikti ir vajadzīgs šis SIA.
Mm-hmm. Alīna arī jautā, kāda ir jūsu sadarbības partneri? Šobrīd uz doto brīdi, kā sadarbības partneris noteikti varētu minēt pašvaldību, kas ir diezgan pretīm nākoši arī par ideju, ka mēs varam būt sociālais uzņēmums. Tāpat tās sadarbības partneri noteikti būs blakus ašozēva biedrības, kas sniež sociālo rehabilitāciju un noteikti mūsu telpu tā kā izdomātāji, kas ir RTU koledža, kas piedāvāja dienesta viesnīca telpas, kas netiek noslogotas un jā, tieši lielu aktu zālu un blakus esošo telpu, kur mēs varam realizēt mūsu ieceres. Mm-hmm. Cik liela komanda ir nepieciešama? Uz doto brīdi man liekas, ka vajadzētu vismaz 5 auklas un 5 asistentus, ņemot vērā to, ka mēs negribam strādāt uz kvantitāti, bet kvalitāti, ņemot kā piemēru to, ka vienam asistentam būtu ne vairāk kā 2 īpašie bērniņi un vienai auklē ne vairāk kā 3 līdz 5 bērniņi uz vienu stundu. Un tas ir tas, ko mēs negribam, lai tas būtu kā maitārziņš vai tas būtu kā... kā varbūt bērnu darbs, bet tieši pakalpums, kur var darboties gan radoši sākumā iepazīstot bērnu radoši darbnīciņu uztaisīt un tā tikai doties kopā rotaļāties. Mm-hmm. Kādu atbalstu pašvaldības sniedz, Aline, jātā? Šobrīd sarunu līmenī par to, ka mums tiks sniegts atbalsts attiecībā uz finanšu pusi saistībā ar telpu nomaksu, tā kā nomas sekšanu. Tāpat arī noteikti, es domāju, ka būs arī, ja mēs prasīsim, būs arī atbalsts saistībā ar auklīšu šo piemaksu, kas ir arī, ja tu esi kā bērnu uzraudzības speciālis un tu sniedz piemēram privātu šo pakalpojumu un esi reģistrējies IKVD, tu vari arī dabūt šo piemaksu sadarboties ar ģimeni tā kā no pašvaldības daļai un daļai piemaksā ģimeni. Tā kā mēs arī būsim atvērti šādai sadarbībai. Ok, liels tev paldies, Ieva. Paldies. Lai izdodas. Kā nākamo dalībnieku piesaku Ievu Erlecku Cucuru. Tātad dodamies uz Jāņupi un Ieva, uzklausam tavu stāstu. Jā, labdien visiem. Mani sauc Ieva Erlecku Cucura un vēlos iepazīstināt jūs ar savu projektu Radošās darbnīcas Jāņupē. Jau 14. Gadu ar ģimeni dzīvojam Jāņupē. Jāņupē ir meža ieskauts ciemats Olainas novadā. Man 35 km no Rīgas un 21 km no Olainas centra. 80. Gados veidojies kā vasarnīca ciemats. Un vasarās, kad šeit viss zaļo, šeit rosās daudz ģimeņu, taču aizvien vairāk cilvēku šeit dzīvo visu sezonu, arī ziemā. Apkārtnē ir daudz atpūtas iespēju brīvā dabā, pastaigas pa mežu, atpūtas pie karjeras. Un... Mēs veicām aptauju Jāņupē, lai uzzinātu, kādu pakalpojumu uz vietas iedzīvotājiem būtu nepieciešami. 68% no 55 aptaujātām ģimenēm atbildēja, ka nevar izvedāt bērnus uz pulciņiem un labprāt izmantot šādu iespēju, ja tādu būtu uz vietas. Un cilvēki dzīvo ciematā, bet katru dienu brauc citu vietu, lielāku pilsētu, lai saņemtu izglītības un kultūras pakalpojumus. Jāņupē nav izglītības interešu notarbības. Mūsu ciemats ir tālu no pilsētvidus un izglītības centriem, lai piedalītos interešu pulciņos bērni dodas uz Olainu vai uz Rīgu. Un paši ģimenē to esam piedzīvojuši, kad bērni bija mazi un pēc skolas jāgaida bija notarbības, kuras notiek vakarā. Mākslas skola vai sporta notarbības. Un Mūsu ideja un risinājums ir izveidot radošās darbnīcas bērniem, kur bērni varētu radoši izpausties, zīmēt, glaznot un veidot dažādas lietas, piemēram, vidus objektus no otrreža izmantojumiem materiāliem. Līdz ar to arī iepazīstot ilgspējīgu dzīves veidu. 20 gadus darbojoties savā profesijā, Es esmu sapratusi, ka vēlos dalīties ar savām zināšanām un prasmēm. Nodarbībās tiktu pieaicināt arī citi speciālisti un mākslinieki. Tā piemēram, pagājušo gadu rudenī kopā vēl ar divām māksliniecēm no Jāņupes mēs izveidojam savu glezni izstādi Iecavas kultūras namā. Tad
ieguvumu no šādām nodarbībām bērniem būtu, varētu darboties praktiski rokām un apgūt jaunas prasmes. Tādā veidā arī atpūšoties no digitālās vides. Ģimenēm ieguvums nav tālu jābrauc, nodarbības noteikti pat uz vietas. Bērni jērpilni pavadu brīvo laiku. Ciematā veidojas saturīgi saliedējuši notikumi un pasākumi. Vēlamies novērtēt labās lietas, kur dzīvojam un vairo draudzīgu un darbīgu atmosfēru ciematā. Projektam attīstoties notikt arī nodarbības pieaugušajiem. Darbības modelis, kādu mēs plānojam, darbnīcas ieņēmumi veidotos no nodarbības samaksas un no internetu veiklā pārdotām lietām ar bērnu zīmējumiem. Uzprintētas krūzītēm, somām, stilveniem vai tētrakojiem. Un nodarbības vasaras sezonā notika brīvā dabā, dzīves sezonā būtu nepieciešamas telpas. Ja jūs ir ieinteresējuši šis projekts vai vēlaties piedalīties tā realizācijā, lūdzu sazinieties ar mani. Paldies par uzmanību! Lieliski, Ieva, liels tev paldies par prezentāciju. Mums ir jautājums, kā nodrošināsiet ienākumu ziemā? Jā, tā kā šobrīd šis projekts ir tā kā ideja vairāk. Es domāju, ka laika gaidā attīstoties projektam, ja arī es atrastu telpas, kurās varētu darboties ziemā, tad varētu arī būt šīs nodarbības ziemas sezonā, jo paldies. Nē, viss kārtībā varēja vēl nobeigt līdz galam. Es nozīmēju, ka ziemā tajās telpās arī to pašu varētu darīt, vai ne? Jā, jo arvien vairāk cilvēki tomēr arī ziemā šeit dzīvo. Varbūt tajā vasaras sezonā vairāk arī būtu brīvdienās cilvēki uz vietas, bet tieši ziemas sezonā, tieši ar šo pagājušo gadu mēs redzam, ka šeit cilvēki ar vien vairāk dzīvo, jo vēlas tuvāk dabai un tuvāk joprojām no lielās pilsētas. Ok, lieliski, liels tev paldies. Mums arī vēl viens jautājums no Alīnas ir, kādas ir plānotas nākamās aktivitātes vai plānotas nodrošināt nodarbības jau šajā vasarā? Un ja jā, tad varbūt kādas? Jā, esam īstenībā par to domājuši, un ja būs tāda iespēja arī atļaus pulcēšanās noteikumi, tad mēs ar vīru esam domājuši, ka varētu izveidot kādas darbnīcas arī šovas arī jau, jo ir iespēja tām notikt arī mājās pie uz terases un brīvā dabā, jo arī šeit mums Jāņpē ir karjeras, kur ir atpūtas vieta, kur arī iespējams rīko pasākumus. Un arī patriotu laukums, kur ir iespēja arī pasākumus rīko. Tā kā darbnīcas varētu notikt jebkur brīvā dabā. Super! Liels tev paldies, Ieva, lai izdodas jau šajā vasarā īstenot ideju. Paldies! Kā nākamo dalībnieci arī piesaku Maiju Bebri, kas īstenībā arī stāstīs par kopienu Olainas novadā. Tāpēc Maija, dodu vārdu tev. Labdien visiem! Dzird mani? Dzirdam, redzam, jā. Jā. Sveiki, mani sauc Maija Bebra, un es esmu aktīvi jauno Olainas iedzīvotāja. Un mūsu sociālā uzņēmuma sapnis ir radīt savu kopienas telpu, kurā darīt un arī baudīt, jo tā ikdienā būtu arī mājīga kafejnīca. Katra ģimene regulāri saskaras ar dažādiem izaicinājumiem. Atnākot dzīvot uz Jaunolaini, nereti dzirdēju citu sūdzamies, ka te nekas nenotiek, nav pietiekami pakalpojumi. Jaunās māmiņas šeit sastopas ar problēmu, ka nav kur satikties, nav piedāvājums pabūt kopā, izglītoties par laulību attiecību stiprināšanu, par bērnu audzināšanu un arī izmantot iekštelpas, kas būtu piemērotas laikam ar bērniem. Un kā
pierīgas ciemam jaunolainē, teikšu, trūks sirds, jau centrs, kur vienam otru satikt, iepazīties un sadraudzēties. Bet to visu mēs varam labot, izveidojot satikšanās vietu kopienai. Ikdienā ikvienam tā būtu pieejama kafēnīca, bet dzīvību tajā radītu pasākumu un iedzīvotāju ar aktivitātēm kopā radīšanā un kopā darīšanā. Un tādējādi jaunolainē veidotos aktīva sabiedrība, bet pati vieta pēc iekārojamas dzīves vietas citiem. Un mēs kā komanda esam tiešām stipra. Mūsu pieredze darbojoties jau kā biedrībai jaunolainas attīstībai ir apliecinājusi, ka spējam ieviest pārmaiņas sev apkārt un motivēt arī citus līdzdarboties. Un mēs ne tikai sadarbojamies, bet darbojamies kopā ar pašvaldību un citām nevalstiskajām organizācijām. Un nu, arī meklējam sadarbību ar uzņēmumiem un uzņēmējiem. Un mūsu pašas raksturo apņēmība, uzņēmība un neatlaidība. Lai gan Rīgas tuvums, protams, rada savu konkurenci, jo tur ir plašs grupu vietu piedāvājums, kur satikties, un tāpatās ir arī Olainas pieaugušo izglītības centrs, kas jau sniedz izglītības iespējas par šīm tēmām, kas ir aktuāls jaunajām ģimenēm īpaši. Bet jā, un šobrīd jo aktuāli ir arī dažādi sociālie tīkli, lekcijas, meistarklases, podkastu piedāvājumi. Taču nekas neatsver iedzīvotāju pašu līdzdarbošanos un iespēju sekmēt un ietekmēt saturu, formu un arī pašiem uzņemties par kaut ko atbildību. Un, kā teikt, mūsu spēks ir darīt kopā. Nu tad, lai šo sapni īstenotu, šodien mums ir nepieciešams namiņš, kuru izmaksas sasniedz 30 tūkstošus eiro, ieskaitot arī komunikāciju izbūvi. Un pašvaldība jau mums ir apliecinājusi gatavību kā sociālam uzņēmumam piešķirt zemi bezatlīdzības lietošanā. Savukārt, investoram ieguldot līdzekļus šī namiņa iegādē, mums pēc tam iznomājot vai sniedzot ilgtermiņā iespēju izpirkt, tiktu radīta jauno dzīvokļu, mājokļu piedāvājumu papildus vērtība. Un pats investors varēs veidot savu tēlu, reklāmu, izmantojot mūs kā jaunolēnas sirdi, bet mēs savukārt veicinātu kopīgu sadarbību gan ar pašvaldību, gan ar iedzīvotājiem. Un mūsu uzņēmums ikdienā gūt ieņēmums no kafēnīcas apmeklētājiem, jo jaunolainē un arī apkārtnē, tostarp arī pilsētā Olainē, ēdināšanas uzņēmumu trūkst. Un tāpat semināri, meistarklases, kultūras un mākslas pasākumi ar ieejas maksu tiktu popularizēta plašākai sabiedrībai arī ārpus ciema robežām. Un tādējādi tiktu īstenots dzīves kvalitātes uzlabošanās un jaunolainas tēla popularizēšana. Tādēļ atbalstam, iesaistē vai līdzdalībai aicinu sazināties ar mani, Māju Bebri. Un tad, jā, lai mums kopā izdodas. Paldies! Lieliski, Māja, prieks dzirdēt, lai tiešām mums kopā izdodas. Jautājums ir, Māja, kāds ir sociālās uzņēmējdarbības mērķis? Mērķis ir veicināt un stiprināt kopienu. Tostarp tas, kas mums ir šeit jaunolainē, stiprināt krievalodīgu un latviešu kopienas mijiedarbību un veicināt sabiedrības izglītošanos. Lieliski. Ievaru jautā, vai ir pētīts, cik eiro vidēji jaunolainas iedzīvotāji būtu gatavi maksāt par meistarklasēm darbnīcām? Atzīšos godīgi, šobrīd nē, tik tālu mēs neesam tikušas. Mēs esam apzinājušas sadarbības partnerus, tostarp arī ar pašvaldību un Olainas izglītības pieaugušo centru, kādas ir izmaksas un kā tas veidotos. Bet, nu, rēķinam vidēji 20 eiro droši vien būs izmaksāt. Ok, lieliski. Jautājums arī no Jolantas, vai šis investors, ko pieminēja, jau ir atrasts? Ja nē, tad kā esat paredzējuši to meklēt? Jā, investors vēl nav atrasts, bet idejas ir. It īpaši tas saistīts ar to, ka jaunolēnas ciems šobrīd tiešām aug, tiek veidots jaunas dzīvokļu mājas un arī tā kā, dzīvojumos ciemats. Līdz ar to, nu, tas ir tas pirmais investors, ko mēs redzētu, kurš varētu nākt, jo viņam pārdot pēc tam dzīvokļus un mājas būtu saistoši arī ar pievienoto vērtību.
Okay. Un jautājums arī, kā notiks krievu un latviešu tautību iedzīvotāju miedarbību? Kā tad jūs to varēsiet veicināt? Nu, tas pirmais ir, protams, šī satikšanās vieta, tāpēc arī mēs skatāmies šo kafejnīcu, jo tā ir lieta, ko visi, arī jau darbojoties kā biedrībā Jaunalēnas attīstībai, mēs dzirdam, ka neatkarīgi no valodas vecuma un dzimuma, visi min, ka šeit trūkst kafejnīca. Un tad ikdienās satiekoties un veidojot saziņu, komunikāciju būtu tas pirmais, tā kā iesaistot. Un tad jau kopīgi veidojot pasākumus arī, nu, tā piedāvājums tiktu veidots uz abām mērķa auditorijas pusēm. Lieliski paldies tev par atbildi, Māja, un lai izdodas. Radīt Olēnas sirdi, Jaunolēnas sirdi. Bet, jā, ok, dodamies tālāk, un kā nākamās divas dalībnieces piesaku Ailitu Zāli un Ilzi Ušacku Priekli, kas patiesībā arī satikušās mūsu mentoringa programmā. Tāpēc dodu vārdu jums. Paldies, Regita. Jā, dodamies tālāk uz Olaini. Un šis ir projekts Gaismas māja. Tas ir radošās nodarbības un sarunas, kur atgūt saskaņu ar sevi un dabu. Bet es gribu šodien jūs aizvest mazliet tālākā ceļojumā un sākt šo prezentāciju ar nelielu pasaku. Es gribu lūgt iedomāties, ka kaut kad senos laikos, tik senos kā pagājušā piekdiena, bija kāda planēta, kas bija starojoša un gaiša, un uz kuras dzīvoja tad brīnišķīgi mazi radījumi, tie varētu būt trolīši, bet viņi bija laimīgi. Mīlestības piepildīti, draudzīgi viens ar otru, viņi jutās vienkārši brīnišķīgi uz šīs te laimīgās starojošās planētas. Un kādu dienu viņu planētē notika kaut kas briesmīgs. Šī planēta apgriezās otrādi, un visi trolīši sabira uz Zemes, kur nu kurais. Bet Zeme, uz kuras viņi sabira, patiesībā bija pelēka, un tur valdīja stress, neziņa, slimības. Viņi jutās apjukuši, nobijušies un izmisuši. Šie trolīši bija pazaudējuši savus draugus un saprata, ka vienīgais veids, kā viņi var izdzīvot šeit uz šīs zemes, ir lietojot maskas. Viņi paslēpās aiz maskām, bet to gaišo sajūtu viņi sevī saglabāja, un tā vēlme atgriezties tajā gaišajā planētā bija ļoti, ļoti liela. Un lūk, viens no trolīšiem savukārt šo gaismu stiprināja un veicināja ar... Tātad, piedodiet. Vai ne? Trolīši ir visādi. Vieto trolīšiem šos te sajūtas atrada dažādās nodarbēs. Tā ir Ailita Zāle, kur jūs redzat man blakus. Tā ir māksliniece, floriste, uzņēmēja ar 22 gadu pieredzi. Un pēdējos 12 gadu un pieredzi garīgajās praksēs. Otrs trolīts esmu es, Ilze Ušacka Priekule, kas savu gaismu un tādu laimes sajūtu ir stipri, mācoties par pieņemošu kauču un esot par privātu skolotāju sveštautiešu bērniem. Atsauksmēs cilvēki saka, viņi ir kā Mērī Popinsa. Un ko mēs kopā esam gatavs darīt? Idejas ir daudz. Šo gaismu mēs gribam nest sevī un pasaulē. Nevis meklēt svešu planētu, bet šeit šo zemi padarīt gaišāku, mierīgāku un gaišāku. Un to mēs gribam paveikt ar visām praktiskām un vienkāršām lietām, kas ir enerģētiskā zīmēšana ar personisko skaidrojumu. Tas ir kristāla mandala likšanas nodarbības arī ar personisko skaidrojumu. Tās ir personiskās sarunas, gan ar bērniem, gan ar pieaugšiem, kas dod šo mieru un stabilitātes sajūtu. Nodarbības var notikt gan grupās līdz 10 cilvēkiem, gan individuāli. Mūsu vīzija ir dars, saskaņā ar dabu, un dars šobrīd vēl top, viņš nav gatavs. Sociālā ietekme ir, mūsu pakalpojums ir gan maksas, gan
gan bez maksas, un šobrīd tas var notikt individuāli piesakoties gan pie Ailītes, gan pie Ilzes. Un kas mums būtu nepieciešams? Mēs esam atvērti sadarbībai un meklējam sociālo tīklu administratoru, kas palīdzētu tieši popularizēt un stāstīt vairāk par mūsu ideju. Kā arī visam vīriešu darbspēks, kas palīdzētu praktiski 1000 eiro būtu pieriekoši dārza. Paldies par jūsu uzmanību. Es ceru, ka jūs esat paņēmuši pildspalvas un pierakstat arī kontaktus, jo mēs esam atvērti sadarbībai. Paldies! Lieliski! Paldies, Ailita un Ilze! Laiks arī jautājumiem, kur gaidam, ka četā kāds no tiem parādīsies, bet jautājums varbūt arī no manis, varbūt varat pastāstīt, kā tad jūs satikāties kopā vai arī, nu, kā jūs izdomājat arī kopā darboties? Regiči, šis bija brīnišķīgs jautājums, pats labākais no visiem, ko es šodien dzirdēju. Ja mēs tiešām satikāmies projekta laikā, izsākot šo projektu, es patiesībā dzīvoju vēl Jāņupē, un skatoties Ievas Erlētas prezentāciju, es teicu, re, kur manas rokas ir pildē redzamas, un manas sirds un domas bija viss Jāņupē, bet projekta laikā tas notika tiešām ļoti ātri, es māju pārdevu un es mainīju savu dzīves vietu, līdz ar ko es šobrīd esmu no Jāņupes aizgājis projām, bet projektā bija Ailita, un mēs atradām tiešām tādu kopīgo gaismu, vienotu vilni, līdzīgas tādas arī, nu, vērtības, un jā, mūsu ideja ir projekta tāpus, un ļoti, ļoti veiksmīgi mēs esam salīmēšas kopā, varētu teikt, divi trolīši ir atraduši viens otru atkal un veidosim gaišāk šo pasauli. Un ir interesanti, ka darot vienu darbu, mēs vienu otru varam papildināt. Man kādreiz bija brīnišķīga floriste, kur mēs varējām pasūtījumu pušķi, taisīt uz ātru, katru taisot no savas puses ikam brīdīm, pastoties viss kārtībā un atkal darīt katru savu to gaboviņu. Un šeit. Paldies. Jā, mums mazliet droši vien raustās jūsu internets, bet aptveni nojaušu, ko jūs atsaldējāt. Domāju, ka vārds tālāk, ja? Nē, vēl ir viens jautājums. Kā dārs sekmēs ieņēmumu gūšanu sociālajā uzņēmumā? Ilze, Ailita, es ceru, ka jūs vēl mani dzirdat. Ir doma. Iztās, ka mēs pazaudējām Ailitu un Ilzi. Bet es ceru, ka viņas vēl mums pievienosies un tad arī atbildēs uz šo jautājumu čatā. Es tās, ka viņas, mēs esam viņas pazaudējuši. Bet jā, paldies par jautājumu. Noteikti arī tad Ilze un Ailita uz to atbildēs. Tā, Ilze un Ailita, jūs esat atpakaļ, ja? Varbūt tad jūs varat ātri atbildēt uz to jautājumu. Kā dārs sekmēs ieņēmumu gūšanu sociālajā uzņēmumā? Jā, daļai izaudzēto pārsvarā tie būs ziedi un floristikas materiāli. Ir doma, ka sociālā uzņēmumē darbība būs tur, kad mēs kopā ar ģimenēm, bērniem, skolniekiem veidosim vides objektus, kas būs kā izstādes, bet arī pašā laikā pārējā izaudzētā produkcija būs nopērkama realizējuma tieši ziedu veidā, jā, kuri man ir šī 22 gadu pieredze, kā to dara. Tas ir vasaras periodā un tās ir nodarbības. Gan izbraukuma, gan arī uz vietas. Un man patīk tas, ka šobrīd, kad ir šī distancēšanās un cilvēkiem trūks svaiga gaisa, kad šī dārzā gan mēs paši varēsim brīvi elpot, gan aicināt pie sevis darboties gribošu cilvēkus. Rudenies ļoti ceru uz lielu skaistu izstādi. Lieliski prieks dzirdēt. Liels paldies, Ilze un Ailita.
Kā vienu no pēdējiem patiesībā dalībniekiem es piesaku Gunti Ruski no Mārupes. Un Gunti, tad jau vārds tev. Labdien, esmu Guntis Ruskis no Mārupes un pārstāvu iedzīvotāju kopienu, kas veic sociālo uzņēdarbību kopš 2010. Gada iedzīvotājiem sadarbojoties ar pašvaldību. Uzņēmējiem radot, uzturot un pilnveidojot sporta un aktīvās atpūtas parku. Man kaut kur slaidiņš nepaliec. Nu jā, mūsu, mēs nodrošinām regulāras fiziskās aktivitātes ārpus telpām, bērniem, jauniešiem, un viņu vecākiem. Darbība norisinās drošā vidē, jebkuros laika apstākļos, gan savam priekam, gan sevis pilnveidošanai regulāros treniņos profesionālajā sportā. Parka pamata aktivitāte ir BMX trase. Tā attīstot velobraukšanas kultūru un rūpējoties par līdzcilvēku gan fizisko, gan garīgo veselību. 10 gadu laikā esam izveidojuši daudzfunkcionālu sporta un aktīvās atpūtas parku. Esam sasnieguši augstus rezultātus dalībā sacensībās gan Latvijā, gan Eiropā, gan pasaulē. Un tad mēs nonācām pie secinājuma, kad ja jau visas virsotnes mēs esam sasnieguši, tad mums ir jāiet arī kaut kur tālāk. Un šeit arī radās ideja par drošas velobraukšanas skolu, par iespēju veikt šo sociālo uzņēmējdarbību jo saskaņā ar likumdošanu. Un biedrība ir nodibinājusi SIA, kad mums ir sociāla uzņēmuma status. Un tālāk mēs jau raugamies par iespējām, kā mēs varam šo pasākumu attīstīt arī tālāk. Tātad šobrīd mēs nomājam no pašvaldības 3 hektāru teritoriju. Iedzīvotāja interese aizvien palielinās. Mēs dzīvojam it kā laukos, bet tāpat laikā pilsētā. Mums ir liela dzīvojamie masīvi. Un plakus BMX sporta parkam ir teritorija daudz lielākā platībā. Un tas mūs pamudināja izveidot aptauju, uzrunājot sabiedrību, kā viņi vēlas redzēt šo parku turpmākajā attīstībā. Kopumā piedalījās 250 respondenti, kas izteica dažādus priekšlikumus un ierosinājumus. Un aptaujas rezultāti liecina, ka iedzīvotāji ir ieinteresēti parku turpmākajā attīstībā pēc iespējas saglabājot šo parku ar iespēju veikt daudz dažādas aktivitātes ārpus telpām. Līdz šim ienākumi tiek nodrošināti vecākiem veicot ikmēnešu maksu, pašvaldības līdzfinansējums, treniņu procesu un viennozīmīgu pasākumu organizēšanai un sadarbībā ar uzņēmumiem. Mēs plānojam pilnveidot šo pakalpojumu kvalitāti, veicot sociālu uzņēmējdarbību, turpinot iesaistīt pēc iespējas visu vecumu posmu pārstāvjus gan pakalpojumu kvalitātes uzlabošanā, gan sporta izglītībā. Un prioritāri šim mērķim mums ir nepieciešama kvalitīva inventāra iegāde. Mūsu komanda ir radoši, darboties griboši līdzcilvēki, dažādu nozaru un specialitāšu pārstāvi. Un viņi ir arī mūsu galvenie sadarbības partneri. Mēs aicinām ikvienu doties ārpus telpām, stiprināt imunitāti drošā vidē. Paldies! Lieliski, Gunti! Man liekas, labs ieteikums un noteikti arī braucam tālāk. Vēl ar vienu ceru atbraukt pie jums ciemos arī es un apskatīties, kā tad jums tur viss izskatās. Visus gaidu, vai ne? Šeit ir iespējams, parka iezvaros ir iespējams distancēties 20 hektāros diezgan ievērojumu skaitam.
Ok, lieliski. Bija arī jautājums, vai pareizi saprati, ka tev jau ir sociāla uzņēmuma status? Jā, mēs esam ieguvuši sociāla uzņēmuma statusu. Ok, super. Labi, vēl mazliet pavēdam, varbūt vēl kāds jautājums tomēr Guntim parādās čatā, bet ja ne, tad jau drīz dosimies arī tālāk. Tiekamies. Tikko arī noskanēt tos 5 minūtes. Paldies. Bet jā, liels paldies. Jautājums arī no Ievas, vai plānojat sadarbību ar Altum? Jā, mēs plānojam sadarbību ar Altum, ja tāda iespēja būs. Jā, un tad arī Līga lūdz precizēt jaunā virziena piedāvāto pakalpojumu un par ko maksās. Kas tad ir tie maksas pakalpojumi jums? Mēs šobrīd ikvienam, kas šeit atnāk, ir iespēja izmantot parkā pieejamās aktivitātes bez maksas, bet mēs šajā vairāk gadu pieredzē esam apzinājuši, ka cilvēkiem dažkārt nav inventārs nepieciešamais, un mēs šo inventāru dodam no mūsu pašu resursiem, kādu mums ir. Un dažkārt tas ir vecāka atdotais inventārs, kurš vairs nav lietojams, un viņš ir diezgan apskaužāmā stāvoklī. Un tāpēc, lai mēs varētu tieši paaugstināt šo pakalpojumu kvalitāti, mums nepieciešama jauna inventāra iegāde, kur jaunieši, kuri jau mums arī jau līdz šim palīdz līdzdarboties gan treniņu procesu organizēšanā, gan parku uzturēšanā, gan pilnveidošanā, tad viņi arī varētu būt tie, līdzīgi kā meža kaķi, kur ir aktīvi jaunieši, kas palīdz saņemt inventāru, palīdz pastāsta, kas notiek, kādi ir noteikumi, tad mēs tādējādi arī mēs realizējam šo sociālo mērķi. Būtībā mēs papildinām šo kvalitīvu pakalpojumu klāstu. Mm-hmm. Bet par kuriem pakalpojumiem tad maksājat? Kur tad ir tas biznesis un uzņēmējdarbība? Tas ir inventārs, kur jūs varat iznomāt riteņus, jūs varat iznomāt ekipējumu, tāpat šeit mums vietas mums tiek nodrošināts arī šīs apmācības. Mēs plānojam šeit realizēt projektu elektrovelospēdu noma, kur varēs arī doties dažādos maršrutos velosērvis, veikals. Tās ir tās aktivitātes, kur šeit ir nepieciešams, ko arī norādīja šie aptaujātie respondenti, kad viņi vēlētos tiešām arī šādu papildus pakalpojumus šeit parkā arī iegūt. Mm-hmm, lieliski, paldies. Evi arī jautā Gunti, vai sadarbojaties ar brīvprātīgajiem un šo kustību? Līdz šim visi brīvprātīgie, kas ir apmēram 1000 iedzīvotāji, kas ir nākuši šajā parkā savu laiku un darbu ieguldījuši, jā, ir ģimenes, vecāki ar bērniem, un līdz ar to atsevišķi mēs nevienu esam uzrunājuši, mēs pagaidām tiekam galā paši, jo vidēji vecāki, kurš ilgāk, kurš mazāk laika šeit uzturās, kurš gadu, kurš 5, kurš 10, tad viņi arī nāk un savu laiku iespēju robežā šeit iegūt, un tā arī mēs sākam katrs iegūt tik, cik viņš var, un no tā arī mēs šeit šo vidi pilnveidojam, un 10 gadu laikā mēs paši arī ar savām rokām esam šo vidi realizējuši. Cik mēs daudz esam, tik mēs liels darbs varam realizēt. Liesks noslēgums. Liels paldies tev, Gunti, un lai izdodas. Paldies, gadam cīmos. Super, liels paldies. Kā pēdējo programmas dalībnieci šodien piesaku Selgu Dziļumu. Selga, vārds tev un tavam stāstam. Jā, labdien. Var redzēt ekrānu, jā? Redzam ekrānu, jā. Labdien. Es esmu Selga Dziļuma un man patīk dzīvnieki. Bērnībā es vairāk spēlējos ar rotaļu zvēriem kā lēlēm, un man nebija lielāks laimes, kā pieraudzīt dzīvu vai pārdot trūks. Loģisks turpinājums tam bija bioloģijas studijas, bet tas nebūtu nenozīmē, ka es būšu blakus dzīvniekiem. Saugais dzīvnieku pētījumu radīja vilšanās sajūta, tas nebija man. Tomēr bērnības sapnis piepildījās un es satiku zirgus. Lielus un skaistus un palika ar viņiem kopā. Kādi kupeni arī dzīvē negadījās, zirga vienmēr bija tie, kas man palīdzēja saņemt man psihologu un skolotāji. Pēc sanieko savu jau celtajos rietumos netālu no ķekavs un pļavās ganās laimīgie zirgu un kastas. Sapnis par ķekavu ir tik pats sans kā mans zirga.
Es esmu iegūvis reiterapijas instruktora certifikātu, bet visu laiku lūkojos kā vairāk. Tā radās ideja par dzīvnieku terapijas centru izveidu. Četrkājienie speciālisti būs intensīvi dalībnieki, kas drīkstēs ēdināt. Dzīvnieku terapija pasaulē ir pazīstama jau sen. Gandrīz katrs ir dzirdējis stāstus par cilvēkiem un viņu mīluļiem, kas palīdzējuši aplapt fiziski un garīgi. Depresija, trauksme, garstāvokļa traucējumi, pēctraumatiskais sindroms, tā ir tikai neliela daļa no diagnozēm, ar kurām saskaras cilvēki. Daļa to neapzinās, daļa nevēlas vai nespēj par to runāt ar terapeitu, bet jūtas droši un labi blakus dzīvniekiem. Tādējādi palīdzot terapeitam uzsākt darbu. Tas ir kā spēle, kurā rod prieks, droši ir pieskārni, kas pēkšņi neliekas biedējuši. Dzīvnieku terapija ir mērtiecīga iejaukšanās, lai veicinātu iesaistītās personas fizisko, sociālo, emocionālo un kognitīvo funkciju uzlabošanos. Tā notiek apmācīta speciālistu vadībā, process tiek dokumentēts un novērtēts. Rezultātā uzlabojas cilvēka dzīves kvalitāte. Šobrīd esmu ceļā uz sociālo uzņēmumu, kas piedāvās dzīvnieku asistētas izglītības un terapijas pakalpojumus. Man ir vieta, terapijas dzīvnieku un komanda, kurai rūp terapijas dzīvnieku labklājība, kas bieži tiek turēta sugai nepiemērotos apstākļos un izmantot darbā par viņu gribu. Mācāmies un būsim certificēti speciālisti dzīvnieku asistētā izglītībā un terapijā, rakstām projektu Erasmus Plus ietvaros sadarbībā ar ārzemju partneriem, kas paredz izveidot Baltijas valstīs terapijas pakalpojumu tīklu. Un strateģiskās partnerības ietvaros gatavojamies pētījumiem par terapijas dzīvnieku labbūtību. Ienākums būsim no klientiem un organizācijām, kas izmantos mūsu pakalpojumus, īstenosim projektus un piesaistīsim sponsorus. Ar ko mēs atšķiramies no citiem pakalpojumu sniedzējumiem, kas piedāvā saskarsmi ar dzīvniekiem? Mēs nepiedāvājam reiterapiju, izjādes vai treniņus, mēs neesam viesinām, cirks vai zoodārsts, mēs neesam arī dzīvnieku patversmi, lai gan daļa no daļa zirgu un kāzas ir pārpēti. Speciāli terapijā neesam iegādājušies nevienu dzīvnieku, jo visus var apmācīt un katram no tiem ir savu lomu un vērtība. Iedvest drosmi sievietēm radīt smaidu vīriešos un palīdzēt bērniem atgūt rotaļīgumu ir pirmais, kas nāk prātā, kad mums vajadzā, kāda jēga no tā visa. Tas var palīdzēt gan katram individuāli, gan ģimenēm, radot jaunas, veselīgas attiecību modeļus. Tā padarot sabiedrību kopumā stiprāku. Pastāv viedoklis, ka vīrieši neies uz terapiju, tāpēc sauksim to par programmu, bet lieliskākās atsauksmes nāk tieši no viņiem, sākot ar atklāsmi. Ka attiecības ar tik lieliem dzīvniekiem sajūta, ka es uzņemt viņu barā ir kā savējais, ir dziedinošana līdz pat vienkārši priekam. Šobrīd mēs aicinām cilvēkus interesanti pavadīt laiku, palīdzot dzīvnieku kopšanā un barošanā, meklējam sadarbību vai organizācijas, kuras vēlas nākotnē sniegt šādu pakalpojumu klientiem, psihologus un psihoterapeits, kā arī citus speciālistus, kas darbojas mentālās veselības jomā. Būsim pateicīgi par rotaļlietām, kas stāv liekas, bet nodēs mūsu dzīvniekiem tie var būt dārza batutis, līdkalniņa bumbas, neliela plasmasas basēna, izdomēju, nav robežu. Nodarēs arī kokmateriāli dažādu vidas bagātināšanas elementu būvēšanai, kā arī mazam namiņam, kur patvērties no slikta laika. Ja kāds zina labu veidu, kā palīdzēt, būsim pateicīgi. Un pats svarīgākais. Šobrīd aicinām sadarbību āžu socializēšanas instruktors. Tas var būt jebkurš, un kas ir jādara, ir jāspēlējas ar kazlēniem. Visi, kas vēlas uzzināt ko vairāk, laipni rakstīt, kā arī sakot līdzi mūsu lapām Facebookā. Tas ir zirgam draudzīgs stallis un divas kazas. Yes. Lieliski, Salga. Manuprāt, es jau gribu kļūt par āžu instruktoru. Man ļoti patika šis apzīmējums. Super. Tu tieši iekļāvies laikā. Lielisks stāsts. Lielas tev paldies. Paldies. Un jā, gaidam arī jautājumus čatā, ja tādi radīsies. Vēl gaidam, bet jā, Ieva jautā, cik man tas maksās kļūt par āžu instruktoru? Necik. Šobrīd necik. Mēs ļoti pateicīgi. Par palīdzību. Ok, super. Bet varbūt arī pastāstīt, kur tad ir tā uzņēmējdarbība, vai nu tā kā kur tu plāno to uzņēmējdarbību un cik tad tas varētu maksāt, tad, kad tas jau būs kā pakalpojums? Uzņēmējdarbība, protams, ka mēs sniegsim šo te dzīvnerapijas, nu, kā
cēlām vienkārši gan grupās, un cilvēku prasīt. Salga, laikam tevi mazlietiņi esam pazaudējuši, bet saku tev šobrīd paldies. Šobrīd ir arī tas mirklis, kur aicināšu žūrijas pārstāvis, ja partnerību pārstāvis arī pievienoties, tad izvērtējuma istabiņai, jo šobrīd ir tas mirklis, kur būs tad arī jāizlem, kas tad no šiem mūsu dalībniekiem iegūst simpātiju balvas. Atgādināšu, ka šodien mums ir trīs simpātiju balvas, un tās izlems partnerību pārstāvi. Tāpēc šobrīd uz 5 minūtītēm es atveru istabiņu, kur es aicinu pievienoties partnerību pārstāvis, bet mēs visi pārējie paliekam šeit, un jā, Salga, kaut kur bijām tevi pazaudējuši, bet paldies, tu mums esi atpakaļ, un paldies arī jums visi dalībnieki. Lieliskas prezentācijas, jūs tiešām esat malači, jūs esat pacentušies un ļoti labi esat izveidojuši savas prezentācijas. Es domāju, ka stress bija liels, bet es ceru, ka bija tā vērts un ka jums pašiem patika un bija tiešām ļoti, ļoti vērtīgi. Šobrīd es aicinu īstenībā padalīties ar savām kaut kādām atziņām mūsu viesim. Šodien ir pievienojies mūsu sarunā iepriekšējās mentoringa programmas dalībnieks, absolvents, kurš tad pastāstīs arī vairāk par savu pieredzes stāstu, par to, kā no idejas tad ir tāpēc sociālais uzņēmums. Jā, mums ir pievienojusies Faira. Faira, priecājos tevi redzēt. Kur tu mums esi? Es ceru tevi arī ieraudzīt. Jā, super. Nekur ir mūsu dalībnieki. Un es tā saprotu, ka tev arī ir prezentācija sagatavota, vai ne? Tu mums arī kādu slaidiņu parādīsi vai kādu prezentāciju? Jā, es asipinu šogad, jā, varbūt prezentāciju tev, tu drīkst parādīt, nāc tuvāk droši. Jā, reku tev prezentu. Oi, mēs atvainojamies, mums te kļūmīt sanāca. Viņi gatavoja vakar, visu vakar, bet mums, diemžēl, kafija izlija uz mūsu prezentācijas, bet mēs ļoti atvainojamies, mēs... Mēģināt kaut ko glabt, kaut kā no kārtīt, tūlīt, vienu sekundīti. Jā, mēs laikam nebūs. Nebūs prezentācijas šodien, ja? Tie slaidi kaut kur aizcērās. Bet varbūt varētu pastāstīt, tad kopā jūties tajā uzņēmumā un jā, varbūt arī izstāstīt to savu stāstu. Laikam tevi nedzirdam. Varbūt tev kaut kas ir izslēgts, kāds mikrofons. Jā, varētu būt, ka mums ir kādas problēmas ar savienojumu. Jā. Vai jūs mūs dzirdat? Dzirdam, jā, dzirdam. Vai jūs mūs dzirdat? Mēs mēģināsim pieregu. Dzirdat, vai mēs jūs mūs dzirdat? Mēs mēģināsim kaut ko salabot. Mēs mēģināsim saremontēt. Vai jūs mūs dzirdat? Jā, dzirdam. Tad kā nu bija? Brīnišķīgi. Super. Bet kopumā, kā jūs redzat, tā mēdz gadīties strādājot ar zirgiem, kā prezentācijas aplīst ar kafiju, ka ārā ir citi draugi stēgā apkārt, bet kas man liek šajā stāstā ir galvenais un mentoringa programmas būtība ir viss paveikt ar pozitīvu smaidu. Un tas, ko mēs vēlam no sevis, lai jums vienmēr ir burkāni, redz, Fajo nevar sagadīt, jums vienmēr ir daudz burkānu, un lai jums vienmēr ir mēģis, uz ko tiekties, un tas bija tas, ko mēs jums arī gribējām šodien novēlēt no savas puses. Jā, lai burkāni priecīgs jums, nu, šis tālākais ceļš, jā, jo mēs esam absolventi mentoringa programmas iepriekšējās Faira. Jā, un tagad es pārņemšu stafeti, Faira dosies apakaļies tālāk daudz burkāns. Eju, Fairiņu pagriezīsies,
Ja, un dosies atpakaļ, un jūs varēsiet redzēt viņas asti. Nu tā, tas, kas ir mans uzdevums šodien, ir izstāstīt par to, kā mums ir, nu, ja mēs līdzīgā situācijā bijām pirms trim gadiem, un tagad mēs esam sociālais uzņēmums ar statusu un pēdējo tādu punktu Zaltum grantu pieteikumu rakstam. Un, nu jā, nākamajā nedēļā mēs viņu sniedzam jau iekšā, un es ceru, ka mums izdosies realizēt savu lielo sociālo mērķi, turpināt rūpēties par zirgu labturību Latvijā. Tā kā, jā, es ļoti priecājos, ka Selga bija tieši pirms mums, jo mums tā doma ir, ideja ir līdzīga. Mēs gribam rūpēties par zirgiem, bet darīt to citādos veidos. Un viens no mūsu pakalpojumiem, ko mēs radījām tieši krīzes laikā, jo mēs nepiedāvājām izjādes ar zirgiem, kā pakalpojumu, un tad mēs sapratām, ka mums tie zirgi tāpat ir jābaro un par viņiem ir jārūpējas, un tāpēc radās visādi interesanti pakalpojumi. Un no tiem interesantiem pakalpojumiem viens bija arī bija, ka zirgs ierodas Zoomā. Šoreiz tas, ka pazuda zona, bija patiešām pa īstam, bet citā reizē gan ir tā, ka, protams, tas ir vesels scenārijs, kurš mums šoreiz nojuka, jo vienkārši pa īstam. Tiešām pazuda zona, tas nebija ieplānots. Nu tā, vai ir mums kādi jautājumi par to, kas ir par to, kā mums ir gājis un ko grib zināt. Un, jo es pati arī esmu sociālās uzņēmējdarības vēstnesis Ķekavas novadā, un tas ļoti, ļoti priecājos par mūsējiem. Nu, protams, kā jau vienmēr par savējiem, un arī, protams, par kaimiņiem no Jāņupes, jo tie mums arī ir. Nu, tā kā, jā, nu, te pat mēs jau visi esam kopā no Jāņupes un Nolaines, paši tuvākie. Lieliski, Līga, kāds ir tavs tādi, nu, trīs ieteikumi tiem ideju autoriem, nu, kā lai nepazaudē to dzirksti un lai ir tā vēlme turpināt? Zin kā, tā lielākā lieta, ko es esmu sapratu šajā laikā, kas man ļoti bieži ir apstādinājis, un šajā laikā, saprotot, ka Altuma Grants priekš manis tāda super maza uzņēma 50 tūkstoši, tas ir kaut kas, nu, tāds milzīgs, nu, manam prātam neatrams, es nekad mūžā neesmu tādu summu redzējusi rokās, un otrs arī ir jāņem arī paralēli, lai realizētu šo, lai būtu jāignot, Altuma Grants ir jāņem arī otrs 60 tūkstoši aizņēmums, un tas priekš manis ir tikpat liels cipars, kā visa mana māja ar zemi kopā, nu, tāds, es šo kredītu maksāju 30 gadus, un man ka, nu, tas ir kaut kā pēkšņi parādās tik liela nauda viena gada laikā. Un tā lielā lieta, ko es daudz domāju, kas man traucē un apstādina un liek sastinkt, ir tas, ka es redzu lielo gala mērķi. Labi redzēt gala mērķi, bet visprātīgākais, ko darīt, ir spērt mazus solīšus. Un arī pat tanī dienā, ka tev liekas, ka tev nu nekas nesanāk, ka viss ir biedējoši, ka viss ir sastīns, ir jāspēr maziņš solīt. Un tas mazais solīts ir kaut vai padomāt par to savu ideju un nemēģināt visu laiku skatīties uz to lielo gala mērķi, jo mans gala mērķis ir mainījies. Es negribu samalot reizes piecas. Tu izprojektēji māju, uzvar pičā sociālās uzņēmējdarbības, vinnē projektam, uzprojektēji ēku, un pēkšņi izrādās, tu nevar uzbūvēt. Tad tu saņem līderu finansējumu, ēkas būvniecībai jau citā vietā nopērt zemi, tu līd būvēs, un izrādās, ka tu atkal tur nevar uzbūvēt. Un sakiet, nu vai tu nevar palikt, un tad tev liekas, ka ir jāpadomā. Gan tas nav iespējams. Tas īsnībā būtu pavisam, tas būtu viss svarīgākais, nepazaudēt to mērķi, tāpēc, ka vēlāk liels un nesasniedzams un pa mazam solītim, pa mazam. Skatījos, mums ir ļoti labi izdevies mentoring programmas laikā salikt tādas mazas prātīgas, secīgas solīšas, un to ir galvenais paturēt obies, jo ļoti bieži būs tā, ka nesanāks tā, kā ir ieplānots. Bet Dievs aizved mūs pa citiem ceļiem, jo nevaram iet taisni, apiesim līkumiņu mazu un gūsim jaunu pieredzi. Lieliski, paldies tev, Līga, par tavu stāstījumu, par tavu pieredzi, un es ceru, ka arī mentoriņu dalībniekiem tas bija vērtīgi, un redzējām arī Fire, un Fire arī pastāstīja par savu pieredzi mentoriņu programmā. Un aplēja prezentāciju, jā. Ok, es redzu, ka mums ir atpakaļ ekspertu panelis, ja mēs jūs tā varam nosaukt, mūsu partnerību pārstāvi, es domāju, ka mūsu dalībnieki deg nepacietībā un gaida, ko tad jūs teiksiet. Es domāju, ka ir laiks dot vārdu jums, partnerību pārstāvjiem, jūsu vērtējumam, jūsu kritikai vai varbūt iedvesmas vārdiem un īstenībā arī, nu, kā jums šis viss tad izklausās
Un jā, es domāju, ka dalībniekiem šobrīd ir tāds lielais stress pārgājis, nu tā kā tagad tā drusku mierīgāk uzelpo, es jūtu, ka visi ir satraukušies, visi ir sastresojušies, bet tagad tā kā ir tā smagā nopūtne vai vieglā nopūtne un jā, tad nu, dodu vārdu jums, ekspertiem, kā tad jums šis izklausījās? Labi, es varbūt sākšu mūs nosaukt par ekspertiem, laikam izklausās par skaļu. Bet, nu labi, paldies. Es tiešām ar lielu interesi sekoju prezentācijām un par cik es arī biju bišķiņ piedalījos mentoring pasākumos. Es redzu, ka jūs tiešām esat izauguši un daudziem no jums tās idejas ir attīstījušās un pilnveidojušās un par to ir patiesi prieks. Varbūt kāda no partnerībām grib kaut ko pateikt pirms es paziņoju mūsu lēmumu. Alīna? Vēlreiz vēlos pateikt paldies jums visiem par prezentācijām. Tie 5 mēneši, ko jūs esat pavadījuši ar dažādiem ekspertiem un zināšanām, jūs zināt katrs, ar ko jūs sākāt un kur jūs šobrīd esat. Un nāk pavasaris. Un pavasaris visparasti ir tas, kurā jāsāk darboties. Un es katram jums novēlu atrast vai no investoru, vai tik pie tās namiņa un īstenot tās visas idejas, kuras jūs esat iecerējuši. Jo vairāk mums būs sociālo uzņēmumu, jo labāk mēs būsim. Un viens otru atbalstot, manuprāt, ja jūs arī esat veidojusi labu komandu. Paldies, Alīnai. Ievas, teiksi kaut ko? Neteiksi. Pārējās partnerības, kur grib pateikt to kaut ko? Līga, Daiga? Labi. Neapstāties pie idejas, bet realizēt. Vienalga, cik punu un kalnā jākāp un jāslīdlējā, bet līdz mērķim. Paldies, Daigu. Un Līga? Labi. Es tad teikšu visu partnerību vārdā, kad mums ir tiešām liels prieks, kad es domāju, ir izdevies ne tikai šis izlaiduma pasākums, bet arī visa mentoringa programma kopumā. Un šeit es jums uzliku pārsteigumu balvu, lai jūs redzat, jo atzīšos arī man šodien bija satraukums, lai arī teicu tikai ievadu runu un es arī nepaspēju parādīt šo balvu pašā sākumā. Un mums nebija viegli izšķirties. Bija diezgan smagas diskusijas, es gribētu teikt. Un es varu pateikt, ka katrā no nominācijām mums bija vairāki pretendenti. Bet nu, mēs kaut kā pie kopsaucēja nonācām. Un tad pirmā nominācija mums bija domāta par inovatīvāko problēmas risinājumu. Un šeit mēs izšķīrāmies par Evijas un Lindas ideju par tātad, cietumnieku integrāciju un maizes otraizējo apstrādi, var teikt. Jūsu ideja cīnījās ar vasu, bet nu, tomēr priekšā bija jums tā kā, jā, pirmā nominācija tāda Evija un Linda. Otrā pārliecinošākā prezentācija, tur mums bija vairāki pretendenti, gan Dace, gan Maija, gan arī Vasas meitenes, bet nu, laikam šoreiz iedarbojās tas sievišķīgais, varētu teikt, un mēs nolēmām atdot nomināciju Guntim par BMX parku. Un tātad Gunta apbalvot ar labākās prezentācijas. Guntis izskatījās šokā. Jā, bet tas nebūtu nenozīmē, ka visi pārējie nebija labi. Jūs tiešām šodien bijāt, es gribētu teikt, nu, tādi atraisītāki kā vakar. Tā kā super. Un trešā tātad mums bija ideja, kura realizējama jau rīt. Ar to mēs domājām, kad ideja ir tik gatava, ka viņu var iet un iesniegt uz sociālo uzņēmējdarbību. Un tur mēs tā kā, nu, varētu pateikt gandrīz vai vienbalsīgi nolēmām, ka tā ir Ieva.
čukuru ar savu citācais. Lūk tā. Man tā kā... Super. Super, prieks dzirdēt. Es domāju, mēs varam dot tādu īso uzrunu katram. Nu, tad Evi un Linda, jums bija pirmā nominācija. Vārds jums. Labvakar vēlreiz. Mīļš, paldies par šo īpaši izrādīto godu. Šīs mentoringa programmas laikā es priekš sevis noformulēju vairākas domas un idejas. Un tā mana ideja, kura izkristalizējās sadarbībā ar jums, ir tā, ka es izveidoju 4 I modeli. Iztēle, iedvesma, integrācija un intuīcija. Un arī šie vārdi, kuri sevi ietver patiesībā dziļu domu, būs mūsu nākotnes vīzija. Un es, klausoties jūsu prezentācijas, arī sadzirdēju sadarbības iespējas, par kurām mēs varbūt līdz šim pat nebijām neaizdomājušies, neaizrunājušies. Paldies par šo pagodinājumu. Turpināsim turēt buru. Paldies. Varbūt Linda vēlēs tu kaut ko piebilst. Jā, noteikti. Milzīgs paldies. Mēs ar Evī pēdējā laikā sevi uzmundrinām ar to, lai top. Negribas apstāties un gribas tiešām, lai taptu visu. Un tas, ko mēs piedzīvojam šajā laikā, attīstīt arī mūs ļoti, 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 jo mēs patiesībā pat nezinājām, ka mums iekšā ir tik daudz visa kā, ko mēs varam gan dot, gan parādīt citiem. Un paldies jums. Ā, paldies tiešām. Es ļoti gaidu vasaru, man tik šausmīgi gribas, šausmīgi, nē, man tik ļoti gribas visus apbraukt un apskatīt, sākot no zirgiem, beidzot ar Romītas virtumu un visu pārējo, es ļoti gaidu, ka beigsies mūsu tā riebīgā pandēmija un kad beidzot tiksimies klātienā, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Gribas samīļot visus tagad. Paldies jums! Ai, super, paldies man arī. Jūs visas gribas samīļot tik tiešām. Ok, Gunti, tu biji otrā nominācija, tā ka vārds tev uz piedestāla. Oi, tas bija baigi foršais piedzīvājums. Un es biju svētē. Un es biju svētē un paldies vietējām rīcības grupām jau izsenis par iespēju apciemot visas Latvijas teritorijā un ārpus Latvijas teritorijas tādus labā nozīmē trakos kā es pats. Tā ir tā iespēja saprast par to, ko mēs darām, tas ir vērtīgi, jēdzīgi. Ja mēs varam tās savas aktivitātes kaut kādā veidā vēl caur to, ka mēs dodam šo pienesumu sabiedrībai vēl kaut kādā veidā vēl arī gūt kaut kādu labumu tie, kas ikdienā darbojās, tad nu, kas vēl var būt labāks par sociālo uzņēmējdarbību? Tāpēc man ir vislabākās sajūtas par to, par šo kopā pavadīto laiku. Sākumā man likās, nu ko tad es tur vēl varētu baigi uzzināt? Nu tāds pārdoms, bet jā, šie stāsti... cilvēki un tas vienojošais, ka mēs domājam tikai par sevi, bet arī par to, kas notiek arī ārpus tās savas sēdes. Tas varš. Paldies. Super, prieks dzirdēt. Man liekas, mēs esam iegūši tādus patiesos sociālās uzņēmējdarbības fanus, un es par to tiešām priecājos. Un paldies jums. Ok, trešā uz piedestāla mums bija Ieva, tāpēc Ieva dodu tev vārdu. Jāsaka, ka šis iepriekšējais gads bija viens traks skrējiens, un sākot ar Alīnas satikšanu, kura teica, nē, tā nav tikai biedrība, tur jau ir sociālais uzņēmums. Man likās, nē, es negribu uzņēmumu, man pietieka biedrība, un arī tas, kad tā kā piedāvu aizpildīt šo pieteikumu arī tā kā būt kandidātam vienam no, kas varētu tikt programmā, mentoringa programmā, un arī likās, un kāpēc tā kā ātri visu notiek, es nespēju visu vispār aptvert un tā, bet ir ļoti, ļoti liels prieks, un arī tas, kad ir nenormāli liels atbalsts no ģimenēm, kas mums ir apkārt arī biedrībā, un mēs zinām, ka to vajag, un mēs redzam to, ka
ja biedrībā no 29 biedriem ir 19 ar īpašām vajadzībām, 10 bērns, teiksim tā, kur bērniņi nav, kuriem nav īpašas vajadzības, tad tas jau parāda to, ka tā ar kājām gaisā integrācija un iekļaušana strādā. Un viņu vajadzētu vēl paptarīt plašāko šo bērnu pieskatīšanu un visiem kopīgiem pasākumiem. Tā kā, tas ir tas, ko mēs arī gaidām, ka Covid beigsies, lai mēs varam iet telpās, lai mēs viņam varam pamazām iekārtot un visas ģimenes ir gatavas mesties pašas iekšā un to darīt tā kā labdarībā ceļā un pat negaidot varbūt šos lielos finansējumus, kad galvenais ir materiāls, ar ko strādāt, un tad jau tālāk jau ir tikai mūsu pašu rokas un vēlmes to izdarīt. Tā kā paldies jums! Super! Liels, liels paldies! Dārgie dalībnieki, es īstenībā gribēju jums arī pateikt paldies! Es saņēmu! Jā, es gribu arī palielīties visiem pārējiem, ka man šodien pienāca liels, liels puķu pušķis. Un es visu dienu staroju un ļoti, ļoti priecājos par to. Un liels, liels paldies! Es tikai arī gribēju pateikt, nu, personīgi jums katram milzīgu paldies, jo man liekas, nu, tā kā tu 35 stundas jūs esat veltījuši šai programmai, ja, no ap 30, nu, tā kā noteikti, un es redzu, kā jūs visi esat auguši, kā jūs visi esat attīstījušies. Liels paldies, ka jūs bijāt centīgi, ka jūs bijāt labi programmas dalībnieki, jūs nehalturējāt, cik nu vien iespējams, jūs tiešām piedalījāties visur. Es redzēju, kā jūs guvāt tās atziņas, kā jūs mācījāties, kā jūs pilnveidojāties, kā jūs gājāt to ceļu, un man liekas, nu, tas pats svarīgākais ir tas process, kam mēs visi kopā aizgājām cauri, gan lekcijās, gan konsultācijās, gan mācību grupās, un tiešām es aicinu palikt tā vai savādāk kopā, atbalstīt vienam otru, tad jūs zinat katrā Latvijas malā, uz kurieni jābraukt ciemos, un es tiešām priecājos, ka mums ir no Gulbenes līdz Alsungai, un, protams, visvairāk ir tā pierīga, bet neko darīt, bet tomēr, ka ir tie aktīvie cilvēki, kas grib iet, darīt un uzlabot to apkārtni, kur mēs dzīvojam, un es jau ceru, ka tie sociālai uzņēmumi ir radīsies arvien vairāk, un ka būs, un ka darīsiet, un ka nekas neapstāsies. No lūk, un tāpēc gribu arī no sevis pateikt, jā, lielu, lielu paldies. No lūk, tas arī šobrīd no manis ir arī viss, bet es aicinu arī kādu jums vēl izteikties, pastāstīt kaut kādas galvenās atziņas, ko jūs guvāt mentoringa programmā, vai arī, nu, kas bija viena lieta, kas jūs nošokēja, tāpēc, ka varbūt jūs atnācāt ar to ideju, bet, nu, principā jau varbūt tur kas nemainījās, bet varbūt bija kāda lieta, kas jūs reāli nošokēja un kuru jūs nebijāt gaidījuši. Labvakar vēlreiz. Es atļaušos sākt pirmā, dalīties ar saviem piedzīvojumiem un emocijām. Es izsaku lielu pateicību visiem, ikvienam, gan organizētājiem, gan dalībniekiem par šo lielisko iespēju, jo pateicoties šai programmai, es esmu apzinājusies arī savas spēcīgās puses un jautājums, kuri man ir jāpilnveido, kas ir tas, ko es ieraudzīju un mani pārsteidz, tā ir labsirdība. Tā ir cilvēku labsirdība un vēlme strādāt kopīgi mērķi labā, lai Latvija kļūtu skaistāka un labāka, drošāka vide ikvienam no sabiedrības locekļiem. Paldies par šo sadarbību. Es pēc jums ilgošos. Paldies. Es varētu paturpināt. Man varbūt nav nekas tāds, kas baigi nošokēja, bet... Man ļoti patika Regitas sākotnējais tāds vēstījums, viens teikums, kas man palicis, un īstenībā man viņš visu laiku cauri arī iet un tāds fokusā palicis. Viņa teica, ka šī mentoringa programma ir nevis tik daudz par idejām, bet cilvēkiem domāta. Tā programma ir domāta cilvēkiem, un es gribu teikt, ka tas ir ļoti vērtīgi, jo cilvēki radīs nevis vienu ideju. Viņi var audzēt vēl un vēl un vēl. Un ka tas ir ārkārtīgi vērtīgi tieši cilvēkiem dot tās zināšanas un gudrības. Un man liekas, ka mēs visi pat vēl neaptveram, cik daudz mēs esam saņēmuši sevis tādā izaugsmē un tādā kontaktu loku apjomā, kas mums ir šobrīd. Mums ir tik daudz naktsmājas, kur mēs varam braukt visu Latviju ciemos. Tā kā uz ielas nepaliksim. Paldies jums par šo laiku kopā. Vajag kontaktus saglabāt un turpināt kaut kādas vēl
kopīgus pasākumus. Paldies jums! Super, paldies! Ok, super, super, paldies, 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 paldies. Es domāju, ka mūsu nākamie soļi ir tādi, ka mēs sagatavojam jums apliecinājumus par šo lielisko programmu un droši vien arī sazināsimies ar jums individuāli un nosūtīsim jums arī, protams, tā teikt, tiem, kuri saņēma tās veicināšanas balvas, vai ne, nominācijas trīs, un jā, un tad jau arī čatā redzu, ka tur nāk gan paldies, un lai veicas ikvienam idejas autoram, tiekamies svētē uz zupu, galvenais Guntis neaicina uz Mārupi, bet gan uz svēti, nu, tā kā, kas par lietu, tā kā, būtu aicinājis pie sevis, bet nē, visi pie Mārītas, bet ok, brauksim pie Mārītas. Tur jā. Ir tāda aura arī, nu. Nu, kā jau pie visiem, bet tur ir jāaizbraut, noteikti. Jā, viennozīmīgi. Iedvesmai noteikti, noteikti iesaku. Jā, noteikti. Un jā, kā jau es minēju, paliekam kontaktā, paliekam viens otram un izmantojiet tās iespējas arī ikvienam palīdzēt kaut kur un sadarboties arī tālāk. Man bija tiešām liels prieks un lepnums ar jums darboties šos 5 mēnešus. Paliekam kontaktā un droši rakstiet, zvaniet. Un jā, droši arī tāpat arī noteikti gaidam arī asociācijas pulkā kā biedrus, droši pievienojoties. Un mēs vienmēr esam atvērti un mēs jau arī kā biedrība uzņemam jaunas biedrus ik pa laikam un sociālos uzņēmumus. Tāpēc jā, paldies, ka visi šo darāt un lai jums izdodas arī īstenot visas idejas. Nalūk, čats mums vēl jā, ir pilns, ļoti vērtīgs pasākums, piedzīvojums un programma, lai visiem veicas. Nozīgs paldies uz tikšanos dzīvē, veiksmi ideju īstenošanā, paldies liels visiem. Ok, super. Liels paldies jums, lai joks vakars, un es pati sajūtos kā izlaidumā. Paldies. Super, paldies ir tā visiem. Lai labs miegs pēc šāda satraukuma.